10% no visiem ieskaņojumiem bibliotēkai, neredzīgo bibliotēkai, ir Daugavas vanagdārus. Tad vēl ielasītie laikraksti, žurnāli. Mēs esam vienu daļu tautieši aktivizējuši tādā ziņā, ka viņi savu pateicību izteikuši visur ziedojot. Visiem mūsu fondiem, Astras fondam un ministeras gimnazijai un visur kur, jo viņi ir sev tik cieši saliedējušie nerdzīgie, ka viņi nejūtās vairāk atlūšais zars, un tas ir pateicoties kultūrai. Paldies! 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 Jā, paldies! Tur ir tās rētiks, Edgars rētiks, lai pateicība Edgaram rētiņam, lai pateicība arī tie rietnomācijas valdes kultūras nozarēm Oskaram Balputnim, tavai kundzei un visiem citiem, kas šī laukā ir strādējuši. Bez jūs šo dažu, kas ir vadībā esošo darbinieku un citu atbalstītāju rūpēm un darba un zināmiem līdzekļu ieguldījumiem, tur tas nebūtu panākts, kas tagad un tā īziņā tiešām mēs latviešu jaunas vietrumas esam paveikuši. Te tas pats rētiks, pirms kādu gadu viņš teica tā, ka es pieņemu, ka viņš par tiem jautājumiem ir interesējies, ka tēvu zemē Latvijā, latviešu tautas kodolam nav līdzīgas skaņu Lenša bibliotēkas, un mums nebūs nekādu šaubu, ka Latvijā arī ne tikai neredzīgi kara invalīdi, bet arī, kā saka, teiksim, latviešu jaudas, kuri vispār, kā saka, ir redzi viena vai otru iemeslu dēļ. Zaudējuši, vai tu bērziņu jūs? Es gribētu tev par to lietu runāt. Akal Egrīts! Egrīts jau kūpējās. Kotiņš, tu ne kotiņš. Strasbūžas LNNK nodeļā. Un Strasbūžas nodeļa darbojās pie Rīgas viena apgabala neredzīgo mājā. Un tā mājā, es saku mājā. Tas ir vairākas mājas, kur dzīvo neredzīgie. Un viņiem ir ļoti, ļoti akūts jautājums, ka viņiem nav bibliotēkas. Proti, tas ir. Vai tādī lietā Daugavas vanagi varētu palīdzēt nekādu naudu, neko, bet pārmaiņu ar kasetēm. Vai tev draugs ir tā adrese? Man ir tā adrese, jā. Nu, tad to adrese iedod, kā saka, teiksim, divām personām, Balputni un iedod Mazaru Kēvicam, un tā jūs kopā ar bēziņu, tā jūs skatāties, ko jūs varat darīt. Ja jums vajag naudu vai darbu, vai ne, teiksim, tad griežaties, ka centrāls valdes prezidija, un mēs mēģināsim jūs monoliski atbalstīt. Jā, bet tie monoliskais atbalstīgs pārvērs praktiskā darbā, vai ne, tā ir. Bet tā galvenais, tas ir nogādāšana, mēs jau to jautājumu. Tā nogādāšana tagad, nu, draugs, viņa, es te man viens no klātasošiem arvakar divprātīgais pieteicās, un viņš nav vienīgais, vai nekas gādās to, vai cita, kā saka, un tā tālāk. Bet visa šīs lietas lielā mērā iet savu Jāni Alpēdu bēziņu, tā kā tas ir tas ministeri, tas nero centrums, vai ne. Jā. Iezīmēt gribēju, ka jau bibliotēkas, ieskatot to darbu bibliotēkas, tas es uzskatu, ka ir kopējais darbs, ko mēs veicam, un tajā darbā nemazāk, piemēram, kanādus, mums nemazāk darbi ielikušas ir manas, ļoti daudz ārkārtī. Un tas ir darbs, ko dara roka rokā, vanaģu nozara, uzskatīsim, ka tā daļa ir viena piederās kultūras nozarei, jo tiksim uzsēmē kultūras nozarei, ko dara, un aprūpes nozare. Jo tas ir tomēr garīgās aprūpes darbs, ko mēs daram, un es domāju, arī kulturāli viņam vērtība ir, ka viņš paliek, un viņš dod, tiksim, kādus vērtības kultūrālus darbus ar mūsu ļoti smagi cietu šai daļā. Tas ir tā, ko es gribēju. Tas ir kopējais darbs. Bet mans pie mana piebildi vēl ir pie jums draugiem Kanādā, kā saka, kamēr es tur esmu agrāk izteicies arī daži kritiski piezīmi, bet es izmantoju šoreiz reto izdevību, lai vēlreiz es rakstiski jums atzinību izteicu savā arī gada pārskatā. Bet es šoreiz izsaku jums centrālās valdes un organizācijas vārdā sirsnīgi paldies par viņa pilnīgi kopā to rakstu izdošanu. To, ko Kanādas valde ir uzņēmusies un īstenojas iespējami īsā laikā un iespējami sekmīgi. Es nezinu, vai jau cita zemi, ja kur mēs kaut ko tālīdzīgi būtu bijuši gatavi īstenot. Jā, piezīm, paldies. Divi komplekti ir Latvijā.
trīs, jā. Tad, pa grāmatām runājot, mums ir ļoti jāuzmanās, lai gan oficiāli viņi saka, ka tas grāmatas laiž iekšā Latvijā, tā patiesība nav. Trīs mēneši atpakaļ es vienā jaunajā Latvijā iedēju laiks telpa ļaudis, visu četrus sējumus un visu viņai muņus. Latvijas karavīri grāmatas, tās ļoti uzpasējot un tās arī kompasējot. Vai nu viņas aiziet uz Rīgu atkal tajā krāpē, kur visiem nav pieejams, ko es pieņemu, ka to viņi dara, bet varbūt arī Maskavas muļtiņas vienkārši izlīkšana. Jā, nu kompasēts viņas ir cik, tad tās nav vienīgās. Nu pat jau laikā jūs varbūt lasiet vienā no pēdējiem rumuriem, kuri PBLA sūties, ir šie vārdi apsūdz. Un ģermeņa zināšanai tās ir sasniegušas Rīgu, un tur ir, kā saka, attiecīgā pārvaldās novietojas arī specfondā, kas ir pieietams tikai, kā saka, izmeklētām personam ar atļauju, vai ne tāda, ir tā atklātība, kā saka, un viss, kas ar to sakarā. Bet arī pat laikā, ja runā par to, teiksim, Latvijas laikraks par aizvestiem, par visam šīm problēmām, deportētiem, vajātiem, iznīcinātiem. Viņi tagad plaši rakstu un dokumentē, ka ir publicēti, kā saka, teiksim, tie aizvesto saraksti, nu, tur kā kāds ārsts Šneiders, kas tur atpēc no Sibirijas, tas tagad tur ir iekšā un tā tālāk. Tāpat viņi domā par savu aizvesto sarakstu grāmatu izdošanu, ja jūs nesat to kādos rakstos lasījuši. Tas viss ir aktuāls patreiz, viņiem ir arī zināms tie tribūļi publicēts vietējā presē, vai tā ir literatūra un māksla, vai teiksim, ka šeit ir izdot šie vārdi apsūdz, ka kas viņi izdēvis, cik un tā tālāk, kad izdot, viss tās dati tur iekšā. Un viņi arī plāno, ka izdot ne tikai to aizvesto saka, ar saraksts, teiksim, kas būtu, teiksim, izmantot arī tie vārdi, jau tie tūkstoši, desmit tūkstoši, kas te ir pieminēta tā grāmatā, bet viņi vāc papildu ziņas, un viņi saraksts būtu iespējami kuklāk un pilnīgāk. Tad, teiksim, otrs ir rakstīt, kādā citā sējumā rakstīt, tad būtu gadījuši tā, kā mums ir Latviešu karavīzes otrā pasaules kā laikā vairāk sējumu. Un rakstīt par tiem Latviju, teiksim, dokumentārus pierādījumus, teiksim, un arī foto attēlus no tām nometinājumiem, spaidu darbu un tām moku vietēm. Tad kādu citu sējumu veltīt literāriem darbiem, kas ir radušies, teiksim, tenī sodu un spaidu darbu vietās. Tā kā tas vēl plaši, bet arī pat laikā interesanti, kad ir paņemts, kā es pat minēju šie, kā saka, atņem grāmatu, kā saka, ir bijis pastāv, tur ir tie PBLA sūti, tie kaut kāds rotātori, zāģis un kas viss tie ir aizgājuši, kā saka. Viņi patiesi bijuši adresēt Latvijas kultūras fondā. Tie ir tie tādi tehniski līdzīgi aizgājuši, tas grāmatas paņemts un ierisēt atslēt. Es domāju, ka ar tām grāmatām nevis, kur viņas ir aizgājuši, ar kur viņas pazadušas, tās ir runājot cilvēku tiesību jautājums. Un tām grāmatām, jo viņas netika ielaistas Latvijā, tad viņām vajadzēja būt atgrieztām atpakaļ uz to avotu, no kurienes viņas ir nākušas. Viņas nekādā gadījumā netrīkst pazudīt bez vēsts. Un ja tas ir tā noticis, tad tas ir jāpacēja cilvēku tiesību plāksnē. Nu jāpacēja. Viena starptība ir super papas. Privāti ievedot, ja viņi konfisējuši tās grāmatas, tad mēs arī tur palikt. Nē, tas nedrīkst notikumi. Vismaz viena darba. Notikumi, jā, mēs zinām. Tad notikumi, jā. Es domāju, ka viņiem pašiem notiek, kad bija tie Kalkstroms darbinieki, kad brauc atpakaļ uz Latviju, Maskavā viņiem visu grāmatas noņēm, pat piecīs noņēm. Un tas ir aprakstīts arī. Tas ir aprakstīts. Jā, aprakstīts. Viņš un viņi braukuši ir atpakaļ, un tomēr nav dabūjuši tās grāmatas ārā. Jo Krieva muitnieks pateica nacionālī literatūrnī un savu. Un nedomītām un muitniekam ir citi noteikumi. Jā, bet tas gadās no individu uz individu. Tāpat šitas no Anglijas jums ir pēc vārdu pazīstamais jaunatas darbinieks Rolands Brezuls arī ziemā brauc, un viņš bija, kā saka, apkraut diezgan arī ar to laicību mantu. Nu, ja viņš melo, tad es, protams, meloju līdz, kā saka. Viņš teica, ka viņš ir arī savu to Maskavu gājis cauri un izbraucis ar visiem. Tur ir bijuši, piemēram, kas ir Daugavs, man ir šī zilā brošūriņa, un nezinu kā, tur viss, man ir tās grāmatiņas šit, lai es runāju, man ir. Un tas krievinieks, protams, latviski nav saprats, un tas ir, nezinu, ko viņš teica par puķkopību, vai ko tur viņš esam, un viss ir aizgājis un aizvests, un
Tāpat arhitekts doktors Jūris Uzševis, kā saka, sēd aizmugurē mans jaunības laikas skolas biedrs. Uzševis ir vienas grāmatas autors kopā nelaiķi Vili Kāzner, kas proti Jelgavas un Mežonas lauksienas vidusskolu. Un te bija no manas puses viens dēls Anglijā ciemos gada mijā, un viņš paņēma šo skolas grāmatu, aizved un to Lielupas krastos tagad lasa raudētāji. Un arī caur Maskavu. Tā kā tad ģenerāls sekretārs Bēziņš bija sūtījis visas karu grāmatas sērijas ar vienu prominentu latviešu dāmu, kura bija gatava iet ūdenī un ugunī, un viņai bija uz robežu paņemts visas tās grāmatas uz sauri. Un te nelaimīgi pārāk prominenti bija. Tāds tās tikai ļoti jāsmējās par gadiem, bet arī jāsmējā par cilvēku izdomu. Šis cilvēks no Zviedrijas diezgan regulāri šeit brauc uz Latviju ar automašīnu caur Somiju. Tagad viņš vienreiz ir piekrāvis pilna mašīna grāmatā. Ko viņš ir izdomājis? Viņš piebrauc, ka jau nāk robežas barjeri, iztaisa, ka tā mašīna viņam apstājusies, tad viņš spēlot to mašīnu un lamājoties milzīgi krieviski. Krievi nāk un pārstum to mašīnu pārni, viņš pasaka, paldies, viņiem neienāk prātā, viņš ienāk prātā, viņš kontrolē vispār. Jā, Egli. Jā, pa grāmatā. Brauc ar Juri Dobeli, un Juris Dobels ir ieinteresēts tieši, kā es tas pierakstījis, prasa sūtīt grāmatas par latviešu leģionu darbību un vispār par latviešu leģionu un karavīru darbību. Un ko viņš interesējas, man interesanti pasacīja, nevajag sūtīt, kuram katram ir jāsūt organizācijām. Jo kas notiek ar tām grāmatām? Viņas nonāk Latvijā. Tas, ko mēs te runājam, kad viņas netiek iekšā, ir taisnība, bet lielāko daļu ir, ka tiek iekšā. Bet notiek tas, ka tas grāmatas aiziet Latvijā, un viņas aiziet vienā ģimenē, un viņas ieliek plauktā, un viņas tālāk nekur netiek. Tas bija viņa, tā bija viņa, kā saka, sūdzība, kas notiek ar grāmatām. Un viņš sacīja, ja nu sūta grāmatu, lai sūta Padomju neatkarības kustībai jeb Helsinkiem, kur to grāmatu dod roku rokā tālāk lasa. Kas attiecās uz kontroli, es iebraucu caur Helsinkiem, caur Tallinu. Man tā jaunkundz krieviet pasmaidi, uzlika štempelu un es aizgāju ārā. Man bija sešas grāmatiņas ar Daugavas vanāk statūtiem. Man bija literatūra, man bija Daugavas vanāk biļetēm. Man bija apmēram tāda čupiņa, vai ne? Man neskatījās neviens un cieveļ, vai ne? Tā, tur varēja būt. Man arī bija dažas grāmatas, man bija latviešu karavīrs, kā 34, ko es nodevu globali. Man viens neprasīja. Es braucu ārā, man bija 8 filmas, kuras man ir līdz šodien. Man tās aneskatījas, jo redzēt, jāizmantoja tas brīdis, ja jūs aizbrauciet, kad būtu ātri, braucot ārā. Un jūs ejiet kā pirmais, viņi varbūt varētu skatīt. Tad vēl ir viens punkts, vai ne? Tie cilvēki, kā es esmu džentlmenis no Austrālijas. Es neesmu Latvijas pilsonis. Ne, nu tā es viņam teiktu, vai ne? Es neesmu Latvijas pilsonis, tā kā viņam nav tiesības skatīties, kas ir manā koferi iekšā. Tas ir viens punkts. Jā, tā tas ir. Ir cita lieta par tiem Latvijas pilsoņiem, kas brauc ārā un brauc ciemos, ja brauc dzīvot. Jo tas ir Latvijas pilsonis, viņš drīkst viņam prasīt. Bet viņš nedrīkst prasīt ārzemēs. Bet tu tagad ikti daudz gribi runāt. Es negribu runāt vairāk. Tas ir cauri, es tik to pateicu. Jā, vēl par to, ka prasa informāciju par latviešu leģionu. Jā, tas ir tiešām, kā es varu teikt, ir par latviešu karavīru cīņām otrā pasaules karā. Tās šitie lūgumi nāk sevišķi mūsu Bērziņam, nāk nepārtraukts. Un nelainīgā kārtā mums vairs nav ko dot. Jūs zinat, pirms nedaudziem gadiem Indulis Kažociņš pēc vairāk gada pūlēm sarakstīja manuskriptu mazai kabats formātu grāmatiņai tādai, ko izdod PBL sērijās arī Tēvzemes vaicībām. Un tas tituls bija Tēvzeme ir brīvība. Bet to nelaimīgā kārtā tas grāmatīs, kuras griežumos vairs nav, praktiski gadījuši nevienā eksemplārā.
Tad ir PBLA pēdējā sēdē, tas tiks malti nolēmts, ka šīs grāmatiņas iespiedīs 3000 eksemplāros un tas pēc tā, es domāju, ka ir ideāla, kā saka, ideāla grāmatiņa, ko dot to kodolu. Pamat informācija, jā, kur dāvas, jā, ministrs. Ļoti vienkārši informācija, ka Padomju Savienība aizliedz ievest jebkādu periodiku, jeb grāmatas, kuras ir izdevusi kāda bēgļu organizācija rietumos, pat tad, ja to pašu grāmatu viņi iespiež. Un to teica šogad 1. Martā Aleksandr Kromcov, Assistant Head of the Customs Sections of Soviet Union. Tā kā viņi to pilnīgi atklāti paziņoja rietumu žurnālistiem. Man ir tāda tā situācija. Vēl īsi es piebildīšu, kad mēs ar sievu pēdējā laikā kārtojam Bērzaines bibliotēkas, ir miruši tautieši, kas atstājuši grāmatas, ir dubult grāmatas, un mūsu ģenerālsekretāram Jānim Alfrēdam ir tik daudz Latvijas apmeklētāju. Es pieminēšu tikai, kad gimnazijas izlaidumā, kad starp zāli pilna ar publiku, apsveic no Latvijas, viens mākslinieks pasniedz glēzni, un kad direktors Nolendorfs pateicās un jautāja, cik tad šodien ir no Latvijas, tad ceturtā daļa zālē bija cilvēki no Latvijas. Un Jānim Alfrēdam trūkst, viņš man jautāja, Oskar, vai tev nav grāmatas? Un es viņam izmeklēju tiešām, jāsaka, interesants, galvenokārt ar vēstures grāmatas, kas viņam ļoti interesēja un iedeva, bet mums jau ar nav tā krātū tik liela. Un es zinu, un es redzēju arī šeit, kad ir ļoti daudz dubultnieces, ļoti daudz labas grāmatas, kas atstāts, kuri aizgājēji bijuši un tā tādāk, dodiet viņas mūsu ģenerālsekretāri. Viņam ir vienmēr iespēja, viņš nedod lielos saiņus līdz, viņš dod pa vienu, pa divu grāmatām. Un jā, ar kādu atņem, tad tomēr tas, kas aiziet pāri, ir tik vērtīgs un nav tiesa, kad ieliek viņus tikai plauktā. Viņus iet no rokas rokā, jo tie cilvēki ir izslāpuši lasīt kaut ko, un ja vienam kaut kas ir, viņš dod saviem draugiem. Un tā ir tā labākā lieta, nevis ja nodod kaut kur, piemēram, Latviešu neatkarības kustībai pašai nav nevis savu telpas. Ne? Kamēr tai, nu, jāsaka, Latvijas fronts cilvēkiem, tiem ir biroji un lep rakstām galvu, toču mēs zinām. Ne? Un jāsaka, kam tad sūtīt kultūras sakarbiedrībai? Man ir tagad, mēs aizsūtījām divas vēstures grāmatas divām gimnazijām. Mums ir laimīgi gājis cauri. Trešā mani Andersonu, vai ne, priekš Latvijas universitātes vēstures fakultātes. Es iedevu vienam latviešu rakstniekam, kuru es neminēju šeit vārdā, viņš bija pie mums. Viņš nobaidījās, lasot viss, kas bija, viņš bija atstājis Jānim Alfrēdam, nepaņemot līdz. Mēs dosim tagad ar vienu, kas brauc regulāri uz Latviju, nu, teiksim, uz Latviju viens no mūsu cilvēkiem, jo viņš pie robežas var pateikt, tā ir man grāmata, es to lasu un pastāvēt uz to, lai viņam izdod zīmi un ka viņš brauc atpakaļ, tad viņš paņem to, ja viņam uz robežas noņem. Bet ja mēs dodam tiem, kas ir Latvijas cilvēki, viņiem atņem un jūs to nekā nevariet darīt. Nu, man tāds viens vārds. Latviešiem ļoti pazīstams, un Latvijā, es domāju, kad mēs visi bijām dzimtenē, pat bija dziesma, vajag smērāt. Un, jā, vajag smērāt. Un manā pieredzē, tā kā es esmu arī pensionāra biedrības priekšnieks, man atnāk tie rezultāti un tie ziņojumi, vai ne, no tiem, kas brauc uz Latviju. Ļoti vienkārša lieta. To jūs nedrīkstiet darīt, to jūs drīkstiet darīt, un tu nedrīkst man kontravēt. Aizmirstiet tādas lietas. Vajag smērēt. Ja jūs nesiet savu koferīti ar $20 zīmi rokā, tad jūs tiekat noraidīts jau vienā vietā, un jūs izejiet cauri, tad $20 pazūd, un jūs 5 minūtēs jūs izejiet cauri. Vajag smērēt, tu nebūsi muļķi. Ne. Es domāju, ka varbūt ir pienācis laiks vanagiem sludinājumu avīzēs, jau laikrakstos. Ir daudzi gadījumi cilvēki paliek veci, jau nomirst,
Un latviešu grāmatas gandrīz neviens vairs neņem mani, viņas tiek izsviestas uz ielas. Man bija gadījums, ka piezvanīja dzēnieci Zenta Liepas vīrs, Zenta Liepa nomira, un viņš saka, es dzīvoju tikai no Social Security, un es vairs tajā dzīvoklī nevaru dzīvot, es nevaru to samaksāt, kas maksā 400. Viņš saka, ko es darīšu tagad ar manu biblioteku, vai ne, ja es aizēju kaut kur uz nespējnieku māju, ja kur tam līdzīgi. Es viņam ieteicu nodot kara invalīdiem rotai, vai ne, lai piezvana, un vanagiem mums arī māja, vai ne. Ja viņam tā situācija, ka nav ko likt, bet ja ielikt avīzēs ludinājumu, ka Daugavas vanagi ir ar mieru, vai ne, un ja teiksim, ne jau visas var būt, bet vienas zināmas tipa grāmatas, vai ne, es domāju, kad cilvēki aizsūtītu. Es nedomāju, ka mēs liksim sludinājumu šī pašā sēdes atreferējumā un gaitā, kā saka, uzrakst attiecīgi, teiksim, patiesībā mēs slēgtās sēdes daļā jau par to runājam, ka tur nekas slēgjam sevī, bet nu, man te bija tas papīrs, man tāda atzīme bija klāta, es gribēju par to runāt. Es tāpēc, piemēram, Anglijā delegāta sapratu, šis jautājums šā gada martā tiks skarts un arī atreferējumos parādījās. Avīzēs gan nezinu, vai laiks ielikt to, ko es tur rakstīju mani, bet, teiksim, kaut kur jau ir iekšā, bet par to ir domās, bet nekad nav tagad, un tagad ir vietā, kas mēs par to esam aicinājuši, kas runājuši, un arī tā cina māja no centrālas malas puses, un tev, Graudiņa, pēdējais vārds. Es domāju, vērā ņemam Baltputni ierosinājums par skolām, arī ģenerālsekretārs varbūt varētu norādīt ciemiņiem, tālāk nodot grāmatas skolā. Latvijā aktieris Kārlis Sebris atjaunojas Ulmaņa draudzīgā aicinājumu, kur mums ar mūsu ziedotām grāmatām vajadzētu darīt tāpat. Otrais variants šeit ir Vides aizsardzības kluba zaļās bibliotēkas. Tās ir vairākas, ir arī Rīgā, tur tiek ziedotas grāmatas, un tur ir ļoti grūti atņemt, jo tā ir juridiska organizācija. Paldies, ar to tad mēs kultūru veicam. Ā, ļoti žēl. Nu, mēs cienījumā, ko kolēģi, mums ir vakarā. Man ir ļoti svarīgs kungs. Nu, lūdzu. Man ir svarīgs kungs sakarā ar piekdienas pēcpusdienu, kultūras pēcpusdienu, kur mums tika paziņots, kad šo paneli filmēs. Pēc mūsu pieredzes Almelijā, kad šī filmēšana notika Almelijas svētkos, tie filmētāji staigāja uz priekšu un atpakaļ un pat savas kameras bāzi cilvēku sejās un taisīja pilnīgs profils. Un tādēļ tas traucē. Un Eļa atteicās to savu norisi, lai nāk un ņem dalību, bet lai nefilmē. Un tā arī Daugavas vanags savā sarīkojumā teica, kad filmēšana nevar notikt, jo tās traucē, jo tas cilvēks staigā apkārt ar to kameru un traucē to notikumu. Un ja mūs tā ļoti svarīgā debata, kā mēs attīstam mūsu kultūras sakars, tiek tieši filmēt, un tas filmētājs staigā apkārt un traucē, ka jūs domāt. Mēs sēdī nolēmām absolūti visu filmēt, atskaitot tikai slēgtās sēdes. Pārējais viss tiek filmēts. Bet tas sēd tāpat tās, kā tagad? Tāpat tagad, neviens nekur nestaigās apkārt. Tas ir tetraucētas? Nē, tagad nē, bet tas bija. Nē, nu viņi staigā ar milzīgiem aparātiem un prožektoriem apkārt no visu nav devēts pusēm. Šeit var iet runa, jā. Šeit var iet runa par filmētajiem no Latvijas. Jā, tas ir. Kuri būs, jā. Nu, par to ir tā runa. Par to ir tā runa. Bet šī ir iekšējā filmēšana. Nē, par to es nerunāju, bet es runāju par filmēšanu no Latvijas. Un speciāli tajā situācijā, kur Vācijā viena dāma tieši studē mūsu psiholoģiju, trimdu psiholoģiju. Un ja šie filmētāji no Latvijas staigā ar savām kamerām, tur apkārt, tad mūsu debats un mūsu kultūrārā pēcpusdiena cilvēki neuzvedīsies. Tas ir nu, labi, tu esi nozemes vadītājs kopā ar zemes tēvu un rīkotājiem, kā saka, apsveru, ko darīt. Paldies par tavu to faktisku pieci. Atkal viens preses kontrāts. Nākamais ir nākamā nozare saimniecības nozare. Tu esi preces savas saimniecības nozares direktors.
par naudu. Kā tu domā pavairāt to organizācijas mantu ko? Kā var vairāk izpēst naudu? Man ceļojums ir ļoti īsti, man ir Es esmu ievēlēts tikai Dienis Fontāns, kāds ir iesniegts jauks tajā. Jā, Un mēs sniedzījums tikai tādas informācijas. Jā, paklausaties. Jā, tā ir pēc 1988. Gada Daugavas Banāžu zemju apvienību nodeļu un kopu valstu. Gadu pārskatiem konstatēja, ka Daugavas Banāžu organizācija pieder 24 īpašumi. Anglijā ir 11 īpašumi, kopvērtībā par 6 miljoniem un 95 tūkstošiem dēmāru. Šitās viss ir dēmāru. ASV 2 īpašumi par 500 000 dolāru. Nē, tas arī ir dēmārkā. Austrālijā 7 īpašumi par 3 miljoniem un 137 tūkstošiem. Kanādā ir 3 īpašumi par 500 000 un Rietumvācijā viens īpašums, tā būs vērzaini, kur novērtās apmēram pa 5 miljoni. Bet Kanādā nebija? 5 miljoni. 5. Un Anglijā 12, patiesībā 12 īpašumi, kā saka, par 6 tūkstoši. Tādēļ... Mēs šaubam, es zinu, tas jau nav tās vērtības. Es tikai izvilu kārā, kas te parādā šajā? Jā, paldies par to. Tādēļ neto Daugavas Banāžu organizācija zemju apvienību nodaļu un kopu bankās ir pārsniegt 5 miljoni dēmārus. Tā kā izrādās, ka mūsu organizācija ir ļoti spēcīga naudas līdzekļiem. Jo šeit tajos, kas tikai uzrādīt, tas ir tīkais neto, tas nav. Ir vēl tās operējušās summas, kuras nemaz neparādās. Tagad pa Bērzēnu runājot, agrāk bija pacēlās tāds jautājums, ka Bērzēna ir diezgan grūtā stāvoklis. Šodien es varētu ziņot, ka sarunājoties ar Mazakēviču, es pieprasīju izziņas. Un tā Bērzēns izbūvēja aizdots 27 tūkstoši dēmārkas par 3,5% tikai. Tas ir jau agrāk aizdoties nekā. Tad ir otrais aizdevums Bērzēns jaunbūvēja, kas ir turpat tās pie 500 tūkstoši dēmārkām. Un tur ir tāds, ka tur ir 0,5% tikai jāmaksā. Un, Viņš paaugstinās ir pat 4 gadiem par 1% gadā tikai. Par privātajiem aizdevumiem ir tā, ka privāto aizdevumu Bērzēnai sastāda uz 88. Gadu man ir datumi, kas ir 234 744. Un tas būtu tas viss parāds. Cik tad tie parādi tā parādi kopā? Tagad ir tā, ka tie privāti parādi ir 212 608 dēmārs. Mans tāds ieteikums. Bērzēns privāto parādu vajadzētu cēst. Un pēc šī konspektāts man šeit ir manā rīcībā, es redzu, ka to Daugavas Banāžu nodeļu varētu ļoti mierīgi dzēst. Un nebūs mums jāmaksā uz privāto aizņemumu daudz lielāku procentu, nekā tas ir Vācu bankas, kura maksā. Jo Vācu banka nesagādā absolūti nekādas grūtības šos procentus nomaksāt. Kur pretīm privātām personām, es domāju, ka mēs maksājam dažiem 10%. Tas, jā, lūdzu. Jā, pēc tiem parādiem. Jā, nu mēs jau te trusku sākam ar saimniecību daļas vadītāju runāt, vai ne, bet viņš arī bija saguris, bet galam netikam, vai ne. To summi tagad samazinājusies, viņš samazinājas katru gadu, vai ne. Katrā gadījumā ar tie privātie parādi mums nerada pašlaik nekādas grūtības vairāk. Mūsu privātie parādi ir vidējais procents, vienam 3,5, un tā tālāk es maksēju neaugstāk, ka 3%
gadā, teiksim, to procentēs, tā kā kaudļos. Un bez tam to privāto parādu summā, ko es jau mēģināju drusku uzsvērt, man nav līdzās personu vārdu arī, bet mums ir pāri pa pusi no tās summas, kas ir mums aizdot kā privāti. Bet reizē pie mums glabājās testamenti, ja tie cilvēki aiziet aizmūžā, viss tas ir dāvinājumi bērzēm. Testamenti ir dāvinājums. Un mums ir arī tādi cilvēki, kas pat ir lūgušies paturiet to paradiņu, jo būsim godīgi, te jau laikam nodokļi cilvēki, inspekcijas cilvēki viens nav klāt, ne, ja man tā nauda būs uz rokas, ne, tā laikam man iznāk nodokļi maksāt, ja bet nesaņemu tik vēl pabalstu. Tā, pašlaik ir tāds moments, ne, kad es pateicos par to labo gribu, bet atstāju mūsu tie paradiem tīt galā. Jā, runājot par naudu, ir brīnišķīgi, es domāju, ka vanāk mēs vispār savas organizāciju un visi saka, mēs esam jumta organizācija. Kādreiz tā novērojas klibo, ka apvienības uz vietas izskaistītas ļoti plašā mērogā, un ja mēs kādreiz gribam gadā kaut ko satikt, tad tas nevar atbraukt, tam nav nauda, ka tam ir. Ierosinājums būtu tāds no publikas, no mani viedokļi. Kāpēc nav daudz no organizācijai un dzemdara organizācijai, varbūt un tāpat zemes valdē nav ceļojuma fonds. Teiksim tā, piemēram, pēc, ja mums būtu ceļojuma fondā noguldīt 5000 dolāri, 3000 dolāri, 10% tas ienestu gadā 5000 dolāri, un pa to var ceļot, priekšnieks var apceļot visas nodaļas, visas apvienības pierreiz gadā. Un tas ir ļoti svarīgi, ka viņš savu ģīmu parāda ne tikai vanāk salidojumā, bet parāda varbūt katrā apvienībā vienreiz gadā, kur kādreiz to iztaisīt. Mums nauda ir. Bet te ir tas viens, kas klibo, kad vanāk mēs sevi nepopulērējām. Mums nav. Mēs kaut kā nobakstamies pa tums. Bet tagad, ja vanākiem sarīkojums jāatrod priekšnieks, vienreiz tanī apvienībā nāks arī tanī, mēs tos dātumus jau stilizējam un pieņemam un izziņojam, izliekam smuku referātu, kad mums šodien runās tāds un tāds, vai ne, ASV priekšnieks, ja pats galvenais, vai ne, atbraukst no mums no Anglijas brīnišķīgi. Tas ir skaisti. Ja mums ir tāds fonds, tas mums nemaksā nekā, mēs izliekam tikai procents, bet vanagiem vajag šo lietu, lai arī citi, lai visu pasauli redz, un visas vietējās apvienības redz, ka mums ir valdi, mums ir priekšnieki, kas runā, kas dara, un tā tāļāk citrā. Paldies! Nu, ko tu teikt? Halo, tu varīgi stāvēt teikt? Es teiktu atsvaidzināt savu saprašanu dažas gadus atpakaļ. Es sapratu tā, ka daļa no tiem aizdevumiem, kas jums tur ir tie privātie, ir rentas sekšanā, dzīvokļa rentas sekšanā, tā ir teiksmiņa? Tā ir simtas arī, tā ir simtas. No tiem ir, viens jau ir nodzēsts, otram laikam ir palikuši pār simts markas, no ne? No summa jau mums tiktu izgājušā gadā 230-240 tūkstoši markas, tagad laikam 200 tūkstoši markas mēs katru gadu nepārtraukt dzēšam. Un es domāju, mēs šogad dzēsim vēl vairāk, jo mēs izgājušā gadā atjaunojam praktiski visu gan inventāru. To jau vadība redzēja, ka mums ir visi jauns mēdos, tagad visu dzīvotu dzēšā. Kad pretēji manam priekšgājējiem, es gribētu teikt, ka mums ēzaina nekāds sevišķi materiāli grūtības derāk. Jā, labi, paldies. Es domāju, ka tātad paldies par visu tavu teikto. Es beidzu savu apskatu, jā, paldies. Un zīmējoties uz bērzēm, tu arī bijis sevišķi tā pievērsts uzmanību, kuru pats tu esi 86. gadā vērojis un par visu interesējies. Kā tev frits, kad arī? No rietrumācijas valdes priekšsēviši, tā tā Aina bērzēm izskatās samērā gaiši. Vienbāk, tieši frits. Te pašā, ka tev veselība atļauja, atbrauc vēl uz bērzēm, viņi izstīsies šodien jau daudz savādāk nekā globālās dienās. Jā. Pat tiem īpašumiem vispār, kā saka, patiesībā tā summa, tā vērtība ir
patiesībā vairāk kā lielāka nekā tur tās summas visas ir uzdotas, vai ne, tas jau ir tikai saules grauds jūrā no tās vērtības, kāda viņa faktiski dabā šodien. Bet, protams, mēs jau te neierosināsim nevienu īpašumu pārdot, tāpēc, lai iegūtu kāds līdzekļus un tā tālāk. Lai nebūtu tā, kā Janus savā laikā bija, kad mani ievēlēja tagadējā amatā, un viņš bija ministrē sarunājies ar kapteini Caunīti, un teica Caunītim tā, ka Prišvalds grib pārdot Bērzai, lai būtu vairāk naudas un varētu brīvāk rīkoties. Un tā ir, jā, nākamais ir sports, kā saka, tā kā tu esi klausies Brikmanu sporta nozares vadītāju vietā, vai ne? Tad es gribētu dzirdēt, ko tu mums tagad ieteiktu darīt. Nav nevienu ziņojumu, nevienu apstu. Nav nevienu ziņojumu, vai ne? Visiem piecelties, apskiet trīsies apšāt galvā. Jā, nu patiesībā, kā saka, zemvaļas celmi man jāatzīstās, ir pats profesionāls, nu, tikpat kā profesionāls sportists. Viņš ir darbojies cikma Latvijā, Latviešu sabiedrībā zinājumos to spriest, bet viņš ir darbojies gada desmitos tādī Zviedrijas Latviešu, Zviedrijas, nu Zviedrijas pašas kāds dažādās vietējās sporta organizācijas, kā tiesnesis un tā tālāk. Viņa, tā kā viņa rokās šī sporta nozare ir kompetenta darbinieka rokās, un viņš aizsāv uz vietas sadarbībā ar to šaušanas asociju vadītāju, referentu Jāne Treju Kanādā lietas kārto un tā tālāk. Jā, te jau ir jāatzīst. Te ir sporta nozares vadītāja zinājums. Jā, labi, bet tu var atstāt bērziņu kā to... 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 Jā, te jau ir arī, kā saka, viņi rakstiskajā ziņojums, un es domāju, ka tā kā pārsūtas vadīties tam pār. Te mums būs gan jāatgriežās, bet te ir atsevišķi punkts par to šaušanas atzīstības noteikti. Lieta, vai ne? Es domāju, ka mēs tam kā pieņemam zināšanai, ka ziņojums te ir un tas ir kā domāju. Tālāk ir statistika, un tas ir pats Andrejs Pāri. Vai tev ir kāds pārskats, vai galvā, vai citādi? Pagājušajā gadā mēs runājam, ka mums atsūtīs, tavam piesūtīs arī tos pārskats, un arī biedru sastāvus pa vecumu grupām, bet to tikai ir darījušies Vācija un Zviedrija. Pārskats, un no dāmas, no pāriem nav. Bet es esmu no Bērziņu, un tā interesanta parādība, kāpēc samazinājies ir 35 gadi. Un tas visu laiku tā turējies ir vienam stabīls. Šī gada pārskat uzrāda pa vienu pārpa 100 biedru mazāk kā pagājušā gada. Un visumā, kā es jau laikam pagājušajā gadā teicu, ka Vanadis jau sākot ar 80. gadu, un man ir klāt tie dati no 80. gadu līdz pagājušajam gadām ieskaitot, katru gadu Vanadis skaits ir augstāk. Un tajā pašā laikā Vanadis skaits no 82. gada ir vienmēr bet man ir par jautājums ir par tiem skaitļiem, kādreiz kāds un pārskatās, viņi pārskatā parādās. Piemēram, mums ir sarīkojumi, un tur ir rubrika cita sarīkojumi. Un pēkšņi Anglijā 87. gadā tādi cipa sarīkojumi bija 253, un pagājušā gadā tikai 5. Lūdzu atkārtā. Cipa sarīkojumi, ja? Tas ir dažādi sarīkojumi. 87. visos iepriekšējos gados ir 100, ja? Un pagājušā gadā 55. Un 87. gadā 253, un pagājušā gadā 5. Un līdz ar to tas kopējās sarīkojums skaits par
par 200 un par 250 samazināšanu. Jā, tā ir mistērija. Tā ir mistērija. Tāpat man kādreiz ir mistērija par tiem īpašiem vērtībām, ka pēkšņi reiz vienā gadā par 2 miljonu samazinājās. Tas skaidrs paliks ir tāds pats. Nākošā gadā atkal pieaugs par 2 miljonu. Laikam tās cenas cīt un īpašiem vērtības ceļās un trīt. Tā nevien, bet Daugavas vanāka organizācija jau ir visus vērtības saskaitot kopā, tomēr parāda skaitļos 24 240 540 marku. Tā kā tomēr tā organizācija ir pagāda. Es domāju, ka tos datus es vārdus kopā un galveno kārtā, ka nāks tā nākošā grāmata laika telpa naudas, lai tos to pašu varētu turpināt. Tā iepriekšējā pīzē, tāpēc tas būs tā. Tas arī viss. Paldies, bet vai tu vari to savu to, kas tev ir vienu kopiju, vai ne tagad dot, ja vēlāk. Es saprotu, ka šī ir īpašuma kaut kur arī kopiešanas iespējas, kāds man teica, ka te ir birojas. Birojā ir. Pieejamas kopija arī aparātā, kā, lai domāju, ka tā protokola būtu, lai tur kaut kas parādītos. Birojā ir. Tā Daugavais ir Daugavas varam centrālās valandas kārtas, ka vispār, ja ziņu pārskatiem, šeit tie pārskati ir klāt, bet Alfons Zindens, CV, kas ir, te teiks vēl kādu vārdu? Jā, es nezinu, cik kādi jautājumi tieši. Man būtu nozīmes kaut ko ietējās skaitļos, vai neapstieties, kāds tas konts stāvoklis ir. Vienīgais komentrs, ko es varētu teikt, ka saka, ir palielinājies tas pasīvs, jā, reizi ar to, un arī aktīvi pa šaubam, ar to, ka ir Gunāra Astra piemiņas fonda, tās samērā lielās zumas, kas teikt, ir uzrādīts 7-9,5 tūkstoši tajā, kā saka, laikā, tad tas nebija izdots, vai ne? Tas ir ievests iekšā. Citādi te nav tādu, vismaz manā skatījumā, nav tāda kaut kāda krīzes stāvokļa, bet vispārēji runājot, mēs joprojām esam parādā par Latvijas iespiešanu. Man es jau esmu izsūtīts apkārt, es izskaidrošu kādu te iemeslu, kā saka, un tas mums jāsaka, kāpēc arī ir tajā, tas tie ārējā informācijas izdevumi joprojām paliek augsti, un paies laiks, kamēr mēs to parādu nokārtosim. Bet tā kā to finansē būtībā Daugavas vanāka fonda kase, tad tas tāda neatstājas to iespaidu šeit tajā valsts konta stāvoklī, kas bēžņiem ir. Ja ir kādi jautājumi? Jā, kādi jautājumi pie kases, pie centrālās valdes finanšu vietām, pārskats visiem ir par ienākumiem un izdevumiem, kā saka, tā ir vispārējā ziņojuma kopojumā. Nav neviens pie vārda nepiesakās uzskat, ka tas jautājums ir izsmelts. Nākamais ir DVCV apgādstēja. Šī apgāda, kā saka, vadītājs patiesībā leģēt arī pat laikā leģiona arhīvu pārdzins, vai ka te vēl ikāds par apgādstēju pārdzins. Ar tāga laika un kaut kur dzīve, ne? Kā grāmata izpaldīja kaut kāds tāds dzīvās, kāds jā, ka visās grāmatā. Kur tas teiks, kurā lapas pusē es nevaru momentā arī to? Leģiona arhīva pārziņa ziņojums, un tas ir tas pašā Jāņa Alpēļa Bērziņa ziņojums. Es nedomāju, ka te būtu kas pie tāpu atsevišķi apstāties. Ā, jā, te jau ir, kā saka, jā, bet nu te ir galvenokārt viņš sniedz par to, te ir sīks skaitlis pārsats par to dažādo mūsu publikāciju izplatību. Cik viņas ir bijušas, cik ir vēl atlikušas krājumā, kā saka, tas izskatās tādā veidā. Tev jau pašā vai tev ir tas kopulības, tad tur viņš ir, vai? Tad tāds labs puses gan nav regulāri numurētas, tā kā es nevaru pateikt. Es viņu redzēju. Tas ir uz beigām, tev esat visu tā kopojumu beigām, vai ne? Vai tur ir pie tā kāds jautājums? Mēs pagājušā gadā samazinājām cenu tās laikstāvu ļaudas 4. Grāmatai, neveicināt viņu tās izplatīšanu, bet tā liekas, ka tas nav atskaisti tevišķi.
sevišķi starpī pagājušā gadā izdot pārdots, šis pārskats rāda, pārdots ir 8 grāmatas, vai tas arī, teiksim, ir pilnīgs tas pārskats, ja tur no vietām tā nauda vienā pusē, tad varbūt tā grāmata ir pārdota un tā tālāk. Vispār laiks telpa jauns pagājušā gadā no visām 4 grāmatām ir pārdota tikai 23 eksemplāri. Bet tā, tas no pirmās grāmatas tā ir praktiski izpārdota, un no otrās gan ir krājumā 247 eksemplāri Kanādā, un te ir daži citur. No trešās, jau var uzskatīt, ka trešā grāmata ir izpārdota, un ceturtā grāmata ir krājumā Kanādā 275 eksemplāri. Tas samērā liels skaits. Lai, teiksim, ierosinātu cenu tālāk pazeminējumu, lai veicinātu šo, teiksim, kāds ir, nu, būtu bēziņš, kādu prasīt bēziņam, kas ir, bet būtu prasījis, ka viņi te nav. Es domāju, ka ir bezmērķīgi tagad prasīt, teiksim, es neceru, ka mēs varam pārdot tuvākos pāris gados. 247 eksemplāri no otrās grāmatas un 275 no ceturtās. Bet to pārdošanu mēs varētu veicināt, ja mēs tālāk pazeminātu tas pārdošanas cenas. Vai ir kādas prepozīcijas par cik? Otrā grāmata un ceturtā no sākta gala nevedās ar pārdošanu. Un tur ir acim redzot cilvēki, ka ieinteresē pirkas atklāt ar savu vārdu iekšā. No mūsu puses propozīcija būtu... Tas ir no kādas jūs puses? Jā, jūs tās grāmatas, ko mums tur ir, mēs runājām. Un mēs domājam, ka tad arī šim brīdī nevajadzētu, ja nebūtu nekādu nozīmi iztaisīt kaut kādus vēl pazeminājumus, jo šī gadījumā patreiz mēs koncentrējamies ar brūdoņu grāmatām un citām. Un šim brīdī jau kas praktiski pēc novērojumiem neko nedos, jo... Jā, bez tam, kā saka, runājot par to tēru zemi, pieņemsim tādu iespēju, ka tās iespējas tie sakari paplašināties, un kad līdz šim mums ir bijušas grūtības, kā mēs šīs sēdes gaitā dzirdījām, tad ir grāmatas atņemts tās pašu laikas telpa jauns. Savā laikā viņas ir sūtītas arī pavisam citādā veidā, kā saka, diezgan rafinētā veidā, un es saprotu, diezgan ievēlējums skaits. Arī tās kara grāmatas un citas grāmatas, bet tās ir citas stāsts, un tas piedrēja pagātnē. Bet es domāju, ka tā dotījos apsākļos, varbūt, kas šodien nav iespējams, nākamo pāris gadu laikā varbūt, ka mēs varam prietni skaits, jo tā interese par tām grāmatām būs tā beigās arī daļa no mūsu latviešu vēstures, kas ir ne tikai daudz manam vēstures vienkārīt varēs. Labi, atstāsim to jautājumu. Es uzskatu, ka mēs tātad esam šos sesto punktu pēdīgi pēc garām runāšanā. Arhīvs. Es jums tā arī punktu ievinēju, kas ir te reģiona arhīvu, kas ir tāda bēziņa par akcijas pārskatu. Un jautāju, vai kāda nekāda ziņojuma. Ziņojuma nebija, kas ir. Tas ir jautājumi, kas ir. Un tā kā tas ir izsmelts. Vai es varu priekšāk pie arhīvu? Pāris minūtes. Tā es trīs nedēļas, es trīs dienas braucu apkārt par Latviju. Es biju jūras globals, man varēju par atjaunotiem piemērķiem. Man ir dažs viens līdz teju pāris, ko jūs varbūt... Es pieņem, kad runā par Latvijas brīvības cīnītāju piemērķiem. Te ir viens ļoti interesants par mēģinājumu, kurš ir pirmais uzstādīts 44. Gadā. Sritušajiem. Mēs teiksim tādā līdzīgā. Jā. Kur tas ir uzstādījis? Tas ir kursdenē. Līdere. Līdere, jā. Tas vārds kā līdere. Tas ir līdere. Līdere. Starp Madonu un Grēcu. Kurš ir tas ir? Tas trūka? Tas ir Cēsvaņu filtrs. Bet tam nav nekāds sakars ar reģionu. Tas nav reģionu, es tikai domāju, varbūt ir interesies, kur viņi ielikuši. Šeit, tas ir pirmais reģionā piemineklis. Viņa paredzētas ir vairāk. Labi,
tas ir līderē, jā. Jā, tas ir viss, ko tu gribi. Tas ir viss, ko es gribi. Man ir apmēram 26 uzņēmumi, tas ir par tie piemēkiem. Jā, kā tas ir no tām tavām Latvijas, tām jaunajām filmām, ieskaitot sevišķi, kas mums interesē, par 28. Vai Rīgā, vai būs kaut kāda iespēja arī Čikagas notikuma laikā kaut kur, kaut kad tās filmas kādas skatīties pa veidu? Andrej, vai tu pats orientējies te tādī ziņā, ko? Tur tāda doma kādreiz bija, bet es laiki jau tur var atrast. Bet patreiz skatos, ka visi tā dienas ir piepildīts, bet kāds stundi ja pāris jau kaut kur kādā laikā var atrast. Bet vai ir utopija, kā saka, teiksim, šodienā laikā vairs tas, protams, neizdāk, te ir cita programma. Citi notikumi, bet varbūt rītā kaut kad pēcpusdienā, vai šeit šī Garazarā nav kaut kāda tehniska iespēja skatīties kādu video filmu? Garazarā, domāju, tā nav šeit. Vai tad ir tā, ka teiksim šeit, kad ir vasaras nometnes un visādi kurs, jā? Teorētiski ir iespēja, bet tas aparāts pieder skolai un pašlaik skolas telpas ir vēl slēgts un es šaugos, ka tas aparāts tik vienkārši būs pieejams. Jā. Tā parāda mums ir tā. Video mēs izmantojam skolu tā. Nu jā, nu ko tu redz vairāk par teikt, ko? Nu jā. Būtu žēl, kā sakā, mēs esam kopā, kad jau... Jā, filmas ievrāt, ja jūs atrodiet laiku. Jā. Kur ir iekšējā informācija? Es domāju, te pat pie labās rokas, tā kā tu braunēji šonai gulēt un izdomā, ko rītdien var izdarīt. Tagad septītais darba kārtības punkts. Es dodu idejas un tev ir jāizsteno, vai ne? Publikācijas, mēnešraksts, vai tie mēnešraksts šeit tik klāti? Jā, jā, jā. Atbildīgiem redaktoriem? Nē, es esmu viņas vietā un es nolasīšu viņas pārskatu. Jā, lūdzu. Atskats uz 3 gadu darbu. Sāku darbu kā atbildīgā redaktrise Daugavas Vanagu mēnešrakstā ar ieceri žurnālu izveidot interesantāku dažādu lasītāju prasībām. Domāju, ka daļēji tas man izdevies, iesaistot vairākus jaunus autorus, piemēram, doktoru U. Ģērmani, mācītāju Celmu, kapteini Akermani, vēsturnieku Mežaku, P. Vasariņu un citus. Grūtības ar manuskriptu sagādi bija 1. gadā. Tagad mums ir pietiekami. Nepatikšanas sagādā žurnāla satura nevienmērīgais iedalījums hronikas daļas lielā pārsvara dēļ. Daļliteratūrai vairs nepaliek paredzētā trešdaļa apmēram 25 lapas puses no 80. Autori gaida mēnešiem pat gadu uz iespiešanu. Vēlētos šai ziņā dzirdēt, kā lasītāju, tā DVCV ieskats un vēlmes. Nav laikam izdevies jūtami celt abonentu skaitu. Daudzi aiziet mūžībā, citiem veselību vairs neļauj lasīšanai nodoties. Neveselības dēļ no redakcijas kolēģijas aizgājusi Irēna Karole. Hronikas rediģēšanu sākot ar 4. numuru pārņēmu es bez papildu atlīdzības. Ir lielas grūtības atrast hronikas redaktoru. Tas būtu viņas oficiālais ziņojums, bet es varbūt, nu viņi gan to man personīgi rakstīs, vai ne, bet te ir viena otra lieta, ko darētu jums arī dzirdēt. Jā, paklausieties. Īsumā uzrakstīju savu ziņojumu. Negribējās apgrūtināt CV ar sīkāku izklāstu par tehniskām lietām, piemēram, kaut vai nemode atsūtīt svarīgus vai mazsvarīgus rakstus pēdējā nedēļā pirms mēnešraksta izdošanas. Žurnāla saturs taču tiek plānots mēnesi uz priekšu, nevis nedēļu iepriekš. Tamdēļ bieži iznāk, ka jau salikts raksts nevar tikt ievietots, jo tā vietā jāieliek kāds Vanagu notikumu vai domu izklāsts. Ja tas ir nozīmīgs, labi, man nav iebildumu. Bet, piemēram, ASV Vanagu globālo dienu reklāma, neredzīgo kopas skaņu lenšu dāvātāju saraksts un vēl viens otrs rakstiņš varētu arī neizņemt telpas.
Nu, un to pēdējo noslēgumu jūs nolasīju, vai ne, pirms tam, vai ne? Nu, tas arī ir viss, vai ne? Es domāju, viņa aicina izteikties par žurnāla saturu, vai ne? Jo es domāju, ka ir tomēr notikusi saturā maiņa, kopš viņa pāņēma no Čaka, vai ne? Un es domāju, ka viņa katrā ziņā būtu priecīgi dzirdēt jūsu domas, vai ne? Kā apmierina tas, kā patreiz viņš tiek veidots, vai ne, un kādas būtu vēlmes, lūdzu, tad izsakaties. Jā, nu, pirmkārt, es domāju, ka mēs visi varam, kā jūs zināt, atbildīgā redakcijas Ansāna kundze ir, teiksim, bijusi samērā nevesela pagājušā gada beigās, un nav lūdzu pilnīgi atspirgus vēl tagad, bet man bija izdevība viņu redzēt pirms pāris dienām Toronto. Satikties, te bija kolēģis Kalupnieks arī klāt, un vēl daži cits Daugavas un Kanādas saimnes darbinieks, un es biju priecīgs redzēt, ka viņi ir tik spiegti, kā viņi ir. Un es gribētu arī šeit izmantot izdevību un teikt centrālās valdes vārdā, ko es ceru tiks tas ierakstīts, man ir pateicība viņai par līdzšinējo darbu, vai ne? Un to es viņai arī teicu, kā saka, šo, tur uz vietas, tur mums bija tāda formāla, tāda pāruma, kur te daļēji pierakstīja, kā saka, to svarīgāko mūsu kolēģis Kalapnieks. Es gribētu reizē teikt arī paldies tev, Alfred Puķīt, par tiem tabiem atreperējumiem un par visu tavu izdarību, arī žurnāla redakcijas darbā, kā atbildīgā redaktrise izteicās, un es tais 100% pievienojos, ka tavs pienestums ir ļoti nozīmīgs, kā pašā redakcijas darbā, tā arī tavā atreperējuma, kā sakrētājīgi, patiecībā redakcijas tiekšanā, visos trīs laikrakstos, kurus gandrīz visvairums tagad tiek publicēts, un tā tālāk, kas ir reklāma nevienas žurnāla, bet arī pašai Daugavas manāka organizācija, tā ir tā, kā var tikai vēlēties. Lai tas tika turpināts attiecībā uz to saturu, ka viņai ir allaž vairāk materiālu nekas ir. Es tā atļāvos ierosināt, un es domāju, ka tā ir pārunāt, un ir pamatā vispārēja vienošanās. Mums ir vajadzīgs centrāls valdes domas un svētība, ka, teiksim, varētu tas repozīcija bija arī tāda, vai ne, ka atļaut dažus numurus gadā, teiksim, eventuāli trīs numurus gadā, palielināt lapaspušu skaitu par 8 lapaspusēm. Lai tev žurnāls iznāk tāds ar kuklāks, vai tev ir precīzi, kā mēs tur runājam? Jā, ir. Nu, tāds klāsti vaļā. Jā, nu, pirmkārt, pirms tās propozīcijas bija arī citi iebildumi, ka kronikas daļa ir iespējas pārāk sīkiem burtiem, kas nebūtu lasīšanas iespējas, un tad, nu, runāt, varētu paaugst, palielināt ar nākošā lieluma burtiem, kas būtu drusko vārk. Bet tas prasa vairāk papīru, vairāk ļauk. Tam priekšniekam tā propozīcija bija tāda klāma. Un mēnešrakstam ir patreiz 80 lapas puses, kas ir atsevišķi numuras rūtīšanai maķinīti, rūstīt pēc zemtā zināmā svara līnijas. Maķinīti. Lai, tiksim, tas pasūtījumu aprieķinu dēļ. Ja palielina, lai apmierinātu tas tiešās prasības tajā brīdī, tas svars pārsniegt, atsevišķi numurs svars pārsniegt uz zināmu svaru, tas var, teiksim, palielināt pašu izdevumus. Tā propozīcija bija tāda, trīs numurs izdot regulārā svarā un trīs numurs pacelt uz 100 lappusē. Tas nozīmē to, ka dažas kronikas atreferējumi drusku novālotos, kuras nav iespējams. Bet te varētu redaktors izvēlēties, kas ir steidzamā kronika, kas ir tikai reģistrējumā kronika. Protams, vai ne, jau priekšējais pateicis par un mūsu redaktorijas priecājās tiešām par lielo palīdzību, ko mūsu ideoloģijas nozares vadītājs ir devis, un nekad jau nav palīdzību to pateikt. Es arī to jūtu, tas ir labi. Un no savas puses gribu teikt, par paldies jāsaka Alfreda, viņš man turējais informēt vienmēr attiecībos mēnešu, kas mani palīdzējis ar uz vietas reaģēt ar zonu kadījumā.
par to? Jā, vai mēs varētu par to lapas pušu skaitu? Protams, ka tas sadādzinās tam žurnālam, kā jūs redzat, tur ir šī vispārējā pārskata kopojumā, ir arī tas finanšu pārskats. Žurnālam skaidrā naudā iekrājušās kā 27 tūkstoši dolāri iekrājušies, kas manās acīs ir relatīvi, kā saka, ka mēs tam pietiekam naudiņi. Tā kā nebūs uzreiz, es domāju, ka var arī mierīgi atļauties no šīs summas, teiksim, arī izdot kāds pār eksemplārs ar to palīdzinātu lapas pušu skaitu. Tur bija tāda pārunā, es atgādināju, ko kādreiz Vilis Janums teica vēl savā amata godībā un laikā, pirms gadiem, teiksim, 25-30, kad Vaļkas un viņa tie, teiksim, institūti sāk mūs vēl ar vienu uzmācīgākā veidā aplaimot ar visu to brīvo literatūru, kuras smirdēja jau pēc savā tā smakas vienkāsaka un smirdēja arī tas saturs. Un Janums teica tā, ka mēs Daugavas vanaga organizācija esam bilzīgi noraizējušies par mūsu ļaužu materiālu aprūpu. Mēs tikai aprūpu un aprūpu un aprūpu, vai ne, un tas ir, teiksim, pirmā vieta. Kamēr krievenieki aprūpē mūsu gārstā, mēs aprūpējam mūsu ļaužu mīras, bet viņi aprūpē savu propagandas, lai izdevumiem to gārstā. Tas arī atbildīja resursai tā sevišķi galvēt pie sirds, un es tāpēc domāju, ka, kā mēs te dzirdējam no saimnieciskās nozeres vadītāja ziņojumē, mēs tiešām neesam tik bagāti, tik nabagi, kā saka, un tā ir kauna lieta, ka mēs nevaram, kā saka, atļauties izdarīt ar savu to organizācijas žurnālu, padarīt kuplāku saturā, varbūt arī apdarē labāk, tikai pārunāt arī ziņā, vai tur tomēr nevar kādu nākotnē mainīt, varbūt arī tos pirmās lapas, to ilustratīvo daļu, vai ne, un varbūt pat eventu tomēr vēlreiz apsvērt arī krāsu lietošanu un tā joprom. Tā ir tā argumentācija, un mēs visu taisa pārunās, tur bija arī jūs Šternas klāt, teiksim, un apgādas vadītājs Jākapsons ar savu kundzi, kur arī tur tehniski darbinieci. Bija viens prāts, kad vajadzētu darīt tā, kad atļaut, teiksim, žurnāla apgādam un redakcijai, vadīties no vajadzībām un iespējām, kā saka, un izdot gadā to žurnālu vismaz trīs reizes paplašināt, palielināt lapas pušu skaitu. Vai centrāla valde principā piekrīt, kā tur tās finanses kārtosies, tātad mums ir zinama naudas rezerve, mēs varam to atļauties, bet nākamais jau būs ierosinājums tā vai tā, vai nu ar palielināt lapas pušu skaitu, vai ne, ar nākamo gadu paaugstināt nedaudz abonēšanas maksu, jo tur visi šie lietu kārtotāji uzsver, ka tas žurnāls salīdzinot ar citiem līdzīgiem izdevumiem šodien ir ļoti lēns. Kas grib principā izteikties pie tā lapas pušu skaitu? Jā, es domāju, ka es to tikai varu atbalstīt, izmēģināsim, es nezinu, sievietas gadījā tā lieta pasliknās. Viņi saka, ka viņai ir tik daudz materiālu allaiši, ka viņi vienkārši, ne, tur nav tikai kronika viena, vai ne, bet tur ir arī citi raksti materiāli un aktuāli un interesanti. Un kāpēc nedod mums ļaudīm to lasam vielu, vai ne, ja mums ir, vai ne? Ja mums ir ko dot, un mēs varam dot. Tātad neviens tāvies centrālā valda piekrītam pilnietēm. Un, protams, jums, draugi, arī divi Kanādā, jūs esat atbildīgi, tas ir vīri Kanādas saimes vadītāji un tie centrālas valdes, tā kā jūs paši, savu jūsu rokām, ja tās kalkulācijas arī ies un jūsu padomas tiks uz praktiskā izkārtojumā prasīts, bet jūs esat uz vietas un tā. Tas būtu izrunāts. Kas man ir vēl viens jautājums. Redaktrisi vienmēr sūdzās, vai ne, ka man ir telefoniski sarunas ar viņu, vai ne, kad viņai nav nekāda kontakta ar Austrālijas mēnešu raksta pārstāvi. Un tagad te ir tik daudz Austrālijas cilvēku klāt, vai ne, kas tur ir par vainu. Neatbild viņas aicinājumiem un vispār kontakta nav. Eglīts Bērziņš, vai Bērziņš Eglīts. Redaktrīs ir sūdzās, mēnešraks redaktrīs sūdzās, ka viņai nav nekāda kontakta ar mēnešraksta pārstāvi Austrālijā. Kas tur ir par vainu? Redzi, es varu atbildēt tikai par Sidnejas nodaļu, jo... Zemesmērogā. Jā, es nevaru zemesmērogā jums atbildēt, ja es atbildēšu, es nevaru. Man ir Sidnejas nodaļā biratora, kur Lovska, kas sūda, cik es redzu
Atlaists nodaļas ar tad iekšā, ja gadrīz... Ne, nav runa par reportu. Ir runa par to, ka katrā zemē ir viens mēnešu raksta pārstāvis, pie kura var pasūtīt abonementus vai ne, un lietas kārtot vai ne. Var, viņš varētu ielikt, teiksim, sludinājumu vietējā jūsu avīzē vai ne par mēnešu. Saprot, tā. Saprot. Tāds ir pēc vārda skaitās, bet viņam nav nekā, viņš nekā nedara. Jā, pat bet tas stāvoklis ir mainīts, tas, protams, nenozīmē, ka viņš mainīsies labo stāvokli, bet tas personas ir mainīts. Tāpēc tas ļaviņš, tas ir nozāļēts spriedīgi, kā sakot, pelnīt kaut kā, cik jauks cilvēks viņš nav. Bet, un tādī vietā ir tagad Dunsis, vai ne, tas jau tas vārds arī tika skats, atsākundze to minēja un tā, bet vai tas jaunais darbinieks būs labāk, bet viņš ir tikko tādī anatā nācis, un tā kā negaidīsim acina reku vēl kāds brīnums, bet cerēsim to labāk. No, es gribu jautāt, puķiši, un kas ir viņa uzdevums, ko darīt? Es domāju, ka viņa uzdevums ir tas, vai nekad vārt abonents. Teiksim, mēs nācām ar tādu priekšlikumu, redaktīvs nāca ar priekšlikumu vismaz gadā ielikt vienu sludinājumu vietējā avīzē. Labi, teiksim, tātad atzīmē un salam un tā tālāk mēģināt šīs lietas, ka Austrālija tas, kā saka, tas ir ties un tas ir runāts prezidijā un arī centrālas valdes sēdēs, bet diemžēl iepriekšējās valdes sastāv laikā, Baltiņu laikā nekas tur neuzlabojas. Viss gāja tāpat, kā agrāk bijis. Tad, kas mums vēl, teiksim, pa saturu, mēs esam izrunājuši lapas pusēm, tā bija tas paaugstinājumi. Viens ir, kā saka, tie atlīdzību paaugstinājumi un otrs ir abonēšanas maksas paaugstinājumi. Jā, mums šiepiem var, ja? Jā. Labi, mums ir pēdējais paaugstinājums dots 87. gada 1. janvārī darbiniekiem, vai ne, viņi strādā jau tāpat goda vārdu atlīdzību. Būtu laiks... Ne, es atvainojos ar 88. gada 1. Numurs, tu teici 87. Jā. Es esmu pēc saviem reģistiem tā valīs ar 88, bet tas neko radikāli negrūst. Ar 88. mēs paaugstinājām vienu dzīvīdzību apgādu vadītāju toreiz, tiem darbiniekiem. Nu, lai arī būtu kā jāpaaugstina jā. Jāvētāji. Labi. Nu, tā, ja jūs to dolāru gribētu dzirdēt, vai tas ir... Jā, bet tur bija, bez tā iepriekš rakstīt, ka tur bija tās mūsu pārunas pie vēl papildus prepozīcijas, vai ne? Es teicu, saku to galīgo, tur tik vai ne, kā mēs runājam. Nu, es tikai gribēju minēt procentus, es negribēju cipars, nemaz minēt. Jā. Jā, es aptecēju... Nu, tā jau tikpat kā blaumeņa laiku. Domāju, 10%. Nu, es mēs aprēķinājums, mēs maksājām, izmaksājām... Bet tev, vai tev šī tā lapa nav, kur ir tas Jākabsona tā prepozīcija? Te izskatās, te nav procenti, bet te ir reāli skaiti, bet cikā? Nu, es nebiju pārāk droši, tas ir reāli skaiti. Abās, ko nav zināms, cik tu saņemtu. Būs, kas tiesīgi. Ir tas jautājums, vai tu domā, Arvīd, ka nav piemēroti minēt, kā saka tos cipars, jeb teiksim? Jeb nezinu. Es neesmu pārvies, un ka cita ir pārējais. Nu, cita, nu te viņi ir rakstīt, vai tā? Te ir cita un rakst, cita un rūk. Raksts viņš patiesībā ir iesniedzis ģenerāls sekretārā Bērziņā. To Bērziņš savukārt ir sūtījis man, un te ir nācis uz Baltas, un ar cietiņu tas aplīja, ka tā nav dikti vecmai. Un te ir tie prepozīcijas, vai cik viņš, pa cik paaugstināt. Tā tas būtu tas paaugstinājums ar nākamā gada 1. janvāra. Jā, nu es nevaru pateikt, cik procentus sanāk. Nu, bet rāviņšīgām 7%, ja nu beigās, nu kāda tu liela manta, nu vai ir to skaitis, vai ne, rāviņšīgām 7%. Tas nav pareizi, jā. Labi, nu tad, kā saka, pievienosimies tajai tavai prepozīcijai, tu kā kultūras nozars vadītājs, ja par pūdveņa, viņa pūdveņa laikiem, ja Barimants pūdveņa laikiem, es centrālās valdes priekšstāvis, kā saka, tādā augās man agmēdušu rakstu apgādu, vai ne, tā kā
tad mēs, mans priekšlikums izjūt no tā, ko tas kalupnieks teica, paaugstināt redakcijas un apgādes darbiniekiem to atlīdzību par 10% sākot ar nākamā gada pirmo numuru. Jā. Un tad nu tu pats atreiķināt tos reālos skaitļus, bet tu mums mēs tomēr runājam, un tas Jākapsons teica, kam tur vajag vairāk un kam tur vajag mazāk. Nu, tur būs arī kādai atsevišķai personai, kurai netiks nemaz. Jā, es ieskatījos tajā propozīcijā, pārprasts ir mūsu darbinieki, pārprasts ir atlīdzības. Darbinieks saņem atlīdzību par savu darbu, un viņš galvā par to arī viņam jāmaksā, un tās pašas atlīdzības viņam jāmaksā ir par materiālu pārvešanu. Tas ir no apgāda līdzekļiem izmaksājuma summa, tā kā tas nedrīkstētu tik apskaitīt no tā darbinieka atalgojuma. Jo no tas ir pats par sevi, es brīnos kā tāds stāvoklis, tad vispār es arī brīnos. Tā kā tas to visu ar stāvoklu maina arī tajā sakarībā tās tīkās. Un izejot no tā, ja nav iebildumu, teiksim, par tiem 10%, tad nākošais būtu... Piedošana, vien jautājumu tikai vēl. Man briesmīgi nepatīk tā strādājušana par piesmaidiem, es jau daudzās dzirdēju. Labprāt zibētu dzirdēt tā kādu summu tomēr, tikai tam redaktu kaņiem. Jā, labi, es teikšu jums pa visu gadu, vai ne? Jā, tad vienā. Pa visu gadu, 87. Gada 1. janvārī, tās augas bija tādas. Atbildīga redakcija, kas ar veids tehniskā redaktora darbu, bija $1,700 tādās, ne? Literatūras redaktora redaktrīsei 650, kronikas redaktrīsei 670, tad honorāra aprieķinātājiem, kas būtu tā, 225, tas mazāks ir, un ekspedīcijas vadītāji tenotā, tas pārtu bija tur 1300, un tā nu bija domājis, ka viņai jāmaksā par aiz materiālus to. Pārvešanas pārstiem nodošanas. Tas nav pareizi. Tas viņai pienākums ir milzīgi jautājumi. Apgāda vadītājiem ir 1000, un Eiropas redaktrīsē bija 300, un korektrīsē bija 600. Jā, bet tās Eiropas ir redaktrīsēts ar šoved uz pusi, un pusi, kā saka, taviem pastīzdēlniem. Jā, bet ja mums rodās tas postiņas, tad es domāju, tas jāapstur. Un jo mums ir citi, un tā propozīcija, kam ir par to pašrunā, būtu oficiāli iesaistīt oficiālos līdzstrādniekos Alfrēda Puķīs. Tā jo starpnieku skaita iekšā. Un viņam būtu, teiksim, tas redaktors Eiropā, bet samierotos valstīs, viņš varētu to titulu pakarēt. Tāds stingrāk līdzdalīt tur būtu. Būtu kā mēs praks iekšējās informācijas daļa, bet mums neko izdarīsim no mūsu cenas. Apsverot, teiksim, visu to, un man tik drīz atkal nebūtu jāsteidzās. Mēs divus gadus atkal paaugstinājumu $17. Es domāju, ka tas ierosinātais paaugstinājums, pats priekšējās, es domāju, ka nav pārāk nereāls, būtu paaugstināt uz $20. Anāc? Jā. Tas nozīmē attiecīgi pārvērtiešana un tā. Tas ir, kā saka, pa trim kanādas dolāriem vispār. Tad tur būtu jānoapaļotās tas un apaļēm. Vienīgi, tad jāizšķirās starp amerikāņu un kanādiem dolāriem, kāds tas ir izvēlēt. Cik jūs maksājat? Viņš ir tad 16. Mums ir dolāru starptība. Tad jums vajadzētu palikt uz 16. 18 dālē, bet nu, es domāju, ka tas precīzi jums ir jāizrēķina paaugstinā kā pa piemēriņam Kanādas to, kā saka, par $3 un attiecīgi visām pārējiem zemēm un pilvaro kalpnieku un apgādu vadītāju, kā saka, teiksim, vienoties par precīziem skaitļiem un tos publicēt pēc iespējas ātri paziņot ģenerālsekretāru, lai var izziņot tādī ACV apkārt rakstā un visu zemes var izziņot un arī mēnešu rakstā, jo, teiksim, varbūt šā gada 5. Numurā publicēt, cik nākamā gadā tas žurnāls kāpniecīgā zemē maksā. Ir tā jāpiezīmē tikai tā patās, ka mūsu ģenerālsekretārs jau to konstatējis. Kaut te labi domāt attiecīgās valūtās visu to maksu.
bet ja mums jāpiemaksā valodas izmaiņas dēļ, ja mums jāzaudē tie līdzekļi, tad mums ir grūtības ar kopsaimniekošanu. Tā kā to vajadzētu ņemt vērā, ir vieglāk mani zemiem izšķirties labi, kas ir kā tik daudz maksā, es domāju, ka valodas izmaiņa tomēr būtu jāņem vērā. Ja tas dolārs paliek dārgāks, tad nevajag tikāks, tad mums īsvērīgi par to nekam zināt. Mums jāmaksā uz vietas un Amerikā. Kā aizsietiet, tu man jāpēc jā, Lindens vidotās. Jā, ko tu teiks par finanšu vietu? Nē, kā es to valodu stāpju, kā būtībā saņemt valodu no Eiropas, teikam, izmaiņu, vai jā, pēc dolāri. Jā. Sevišķi, ja tā ārti, teiksim, citu valstu valodu, ja krītās vērtīgi, krītās iepētīgi, kā vēl skatās dolāru, mums ir izdēmi, mēs to nesamatavās. Jo, rāda zaudējies. Jūtra. Otrādā. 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 Tāpēc es domāju, tas kā vienmēr dāvs un ir bijis, vai ne? Tā lai tā dzīves īstenība. Jā, nu tas ir tas viss faktors, ja tur ir tur tiešām grūti, ja tur ir dramatiski, kā saka, kursu svārtības, tad jau ir tam līdzi jāpār. Nu, mana propozīcija ir tāda gadījuma, kā pārauku ņemt šo, bet vai izvēlēties ar citu zemju valūtā, to atstāt galīgu apstiprinājumu prezidiju rokās, vadoties no apsvērumiem, jo negribētu sarežģīt to darbu tik daudz, lai tas pats tas nevidot lietas izdevumus. Nu, labi, nu teiksim, tu kopā ar Kanādas valdu un Jākabs un apgāda vadītāji nākata konkrētām prepozīcijām, atsūta centrālās valdes prezidijām vienu mēnešu laikā, mēs noturēsim prezidiju sēdi, izvērtēsim, apstiprināsim, un pēc tās mums viss vajadzīgo publicitāti, par cik tas žurnāls maksās, par cik paaugstināts būs un cik tas maksās nākamā gadā. Ko to kalkulācijas pamat, jūs ņemsiet to, kā saka, tie aldu pielikumi, ja jūs iesiet no tā saka, kas ir priekšnieks, es 3 dolāru, vai ne? 3 dolāru? Jā, respektīvi no, iziesiet no Kanādas valūtas zums. Tā būs tabunēšanas maksas žurnālu pagādu. Es domāju, ka... Bet tas pēc tam jautājums, vai tas sēc algas pielikums, es tā ir jau cits nedaudz. Un tur ir, kā saka, runājiet par to papīru, kā saka, patēriņu palielinājumu. Jā. Nu, jā, tad ir sēc nevienu. Un vai tur ir drošības faktors, teiksim, straujie kurs maiņa neviens nevajag? To jau ir. Vai tur ir zināms drošības faktors? Jā, pieņemsim, ka ir. Mēs tā kā tā finansiāla aizmuguri tur tā vai tā, ir 27 tūkstoši dālēr, tad es domāju, tas stāvoks nav traģisks. Mēs domājam, ka nākošam diviem gadiem, tad varētu mums teicu. Jā, Valkotas vēl ir tā. Tas ir ar materiālas dāvas, un proti Alfreds nolasīja to par neredzīgiem, ka nu tas ievietots. Mums, ziniet, kaut kā tiem cilvēkiem jāapsaka pateicība, un tie ir Daugavs vanāk aktīvā daļa, kur to dara. Un tie šo rakstu izlasa. Ir daudz kronikas daļas, ko tevos neizrādu, kur varētu saīsināt. Ir, piemēram, mirušie, viens otrs, kurš nemaz nav tik aktīvs Daugavs vanāks bijis, bet tur ir tāds nekrologs. Un pa vienu otru, kurš aiziet, ir dažs rindinis tikai. Es domāju, mums mazliet viņa prioritātes jāvien. Es ar savu referentu retīgas runājas, un mums ir grūtības ar laikrakstiem, un mēs tāpēc esam vienojušies, piemēram, kad sūtot uz laiku, izsaka pateicību tikai tiem Daugavs vanagiem, kuri ir aktīvi Amerikā ielasījuši. Un brīvai Latvijai mēs pasakamies tiem, vairāk neuzskaita darbus, kur ielasīja. Vai ne, tikai min, vai ne, ka tādu un tādu ir ielasījuši. Tie jau nekāda atlīdzība nesaņem. Un tas ir milzs darbs, ko viņi veic. Un ja mēs nepateiksimies, es domāju, mēs organizāciju varam būt lepni uz šo, ko mēs esam veikuši. Es redzu grūtības tad ir turpmākajā darbā. Jo cilvēki tomēr katrs... Jā, pateicības jāliek iekšā žurnālā, jāliek iekšā no divu puses, jāliek iekšā, tā ir mūsu lieta un Es domāju, ka viņa vairāk runāja tajā virzienā, kad... Sasteigt pēdējā brīdī. Kad aizsūta pēdējā brīdī un sagaida, vai ne tūli ielikt, jo būtībā jāņem mērā. Viņa ir vienīgā, kas to saliek visu kopā, un viņa plāno, teiksim, mēnešiem uz priekšu. Tagad nāks trešais numurs ārā.
viņa Hāznera nekrologs būs tikai ceturtā. Šajā numurā būs tikai paziņojums par viņa aiziešanu. Jo tas žurnāls jau ir saplānots, viņš jau ir, tas neiet, tā procedūra neiet, nav jau spiestuvēni, pārrakstītāji nav spiestuvēni, tik daudz cilvēku, kā tieksim, vienā modernā amerikāņu spiestuvēni. Tās ir visas milzu grūtības, ar ko viņai jācīnās. Es domāju, ka runāju par to laicīgumu, jā. Nav runa tik daudz, vai ne, par, un es tev pilnīgi piekrītu, vai ne, par rakstiem, par mirušiem, vai ne. Es domāju, katram būtu jāņem vērā, ka tomēr tas ir žurnāls, kur liekas simtiem iekšā, un tur nevar likt lapas pušu garus. Es, ka rakstu, es pats vai ne rakstu par lieliem managiem, kas ir miruši vai ne. Pietiek, ja to svarīgāko uzliek viņa dzīvē, ar to jau pietiek vai ne, viņiem bildieliem. Es domāju, pa vienu otru tur ir tev taisnība vai ne. Viņš stāsta, ko viņš ir Latvijā darījis un kur karojas vai ne, un kādā pulkā dienējas vai ne. Tas, es domāju, būtu jāņem visiem vērā, kas jā, nāk. Labi, paldies vēl. Jā, labi, nu, tu gribi teikt, kā domāju. Attiecībā uz kronikas, ne, attiecības kronikas, ko es saņēmu Vānsārkums, un es faktiski norādīju, ko viņa lūdz, tas ir, kā saka, ņemts vērā. Viņa vēlas tās kronikas pēc iespējas īsas. Pat vienot tikai dzimšanas un mešanas dāvus, jo mūsu aizgājais klients ir tik liels, ka vienā teiksim, magazīnā tajā žurnālā mēs nevarētu uzņemt. Tādi noteica faktiski kādas uzņēmumus, to lielumus lietoja. Un arī pārējos, teiksim, tādus šādus aprakstus, kad mūsu organizācijas vietā neieiet plašumā. Pēc iespējas pieturēties ļoti kodolīgi un ļoti īsti, cik vien iespējams. Citādi mums vienkārši nav telpas. Labi, nu mēs palielinām tās lapas, bet tajā pašā reizē, ja mēs izpūstam tālāk, viņai vēl būs jāpalielinās. Tas viss par ir vērtējums. Jā, Kalupnieks, un tā mēs beidzam šo punktu un beidzam šodien darbu. Vienmēr atzīmēju, un pagājušā gadā kaut gan mēs cenšamies darīt to labāko, bet pagājušā gadā bija arī kļūmes, bija sajauktas lapas puses, un bija tiešām arī viens otrs tāds pabāls, darījums. Te es ar gandrību atzīmēt mūsu pašu cenu un labi priekšsēt Gunters Brikmans, kas viedoja laiku, lai ar darbiniekiem apanātos un arī šo dodot vēļ. Un es domāju, es biju pozitīvi un paldies par to, bet kā tādas kļūdes var atgadīties, to mums jāpieņem un lūdzu, esat piecietīgi, zinot to, ka mēs tomēr gribam darīt to labāko. Jā, labi, paldies, šis jautājums ir izsmelts. Mēs rītā turpināsim 7. punktu, un es ceru, ka rītā teiksim apmēram vienās divās stundās. Viens no pat jaunpiedziem stāv tiek, kas saka, Gunters Brikmans, viņam šodien ir cīņšanas diena. Un Gunter Brikman, kā saka, tātad augos manā centrālās valdes un visas organizācijas vārdā, tev augsts laimes man zied, tev nav ko pasniegt. Bet mēs te nociedāsim daudz valsts. Un vienīgu, lai viņa vēlī, tik zemi, kā zemi dzīvoju labi. Tik zemi, kā zemi dzīvoju labi. Daudz valdu dienīgu, lai viņa vēlī, tik zemi, kā zemi Vēl simtu gadu vārdu, vēl simtu gadu vārdu. Jā, jā. Jā, jā. Jā, jā. Jā, jā. Jā, jā.
vēl ziedēt rozes, nevis kā pasties. Tā šito ziņu par kā saka rikaļi. Nē, jau puķis. Redz, ko nav dzīves puķis. Pasaries no katra galva. Redz, man puķis ir. Bez doli kā puķis. Jā, puķis. Jau galvenais. Tagad, dāmas un kungi, nu ir, kā saka tā, teiksim, oficiālā daļa. Ir izsmelts, pirmais punkts izsmelts, tagad mēs tālāk pie praktiskā sēdes darba. Mēs esam pie 7. Darba kārtības punkta vispār. Tas ir Daugavsonam publikācijas. Mēs izrunājam vakar mēnešu raksti jautājumu. Šodien Daugavsonam sienas kalendārs. Ir nākamies apakšpunkts un sienas kalendāru visai organizācijai izdod Daugavsonam ASV saime. Un vai tu, priekšnieku Andrejs Bārniņi, tev ir kaut kas sakams par to kalendāru? Jā. Kalendāru šogad būs jauks bez kļūdām, kā saka tekstā, es domāju, bez valodas kļūdām. Es domāju, ka kāds pagājuši gadtīkiem, ja izlabotas, jā. Un kalendārs... Es domāju, tās bija tajā pagājuši gadu izdevumā, bet es domāju, ka šogad arī būs izlabotas, ka viņš nāks. Nu, ja jau tur vienreiz izlabotas par tekstu nāk iekšā, tas tur nemainās. Man tikai jāsaka tā, jūs sevišķi zīmējoties uz Angliju. Ja mēs izsūtām kalendārus uz ārzemēm, tie kalendāri mēs piemaksājam klāt. Un ja mums viņi Amerikā mēs pārdodam un to naudu mēs dabājam apakaļ un zemes valdes kalendāriem nepelnīgu. Bet Anglija, ja viņi pasūta kalendārs, tad par šiem kalendāriem jāsmaksā. Nevis tā, ka nāk tagad gada noslēgums, mēs viņus nepārdevam, mēs par tiem nemaksām. Mēs nedodām kalendārs komisijā. Un ja ir Daugavas Vanagu grāmatnīca, Londonā pasūtīs 70, tad par tiem kalendāriem 70 ir jāsmaksā. Nevis tikai par kādiem 20 vai 30, ko viņi pārdevam. Un tā ir tā viena lieta. Otrakārt, šogad kalendārs būs, ir jau sakārtots. Un nākošā gadā, 91. Gadā, viņš varbūt būs citādāks, jo pēc 36 gadu strādāšanas redaktors aiziet projām, sakārtotājs. Un cerams, tur mēs kādu dabūsim, kas tur strādā. Un tas apmēram viss. Man liekas, ka kalendāra cena būs tāda pat, kā bija pagājušā. Tas ir tā cena būs tāda, ja bija un būs. Trīs ASV dolāri. Un tāds pat arī viņa pagājušā bija tāda viņa palika arī tagad. Un cik eksemplāros tas kalendārs? Kalendārs iznāk 2500 eksemplāros. Un tas ir tās noteikts skaits katru gadu? Tāds tas ir bijis un pagājušā gadā mums būtībā pietrūk. Ja? Un te atkal ir ļoti zīmīgi ar Angliju. Mums nebija zināms pa vienu nodaļu, kaut kā vai aizsūtīņiem tos kalendārs vai ne, un tas bija 25 kalendāri. Un lai nu būtu droši, ka viņam tie kalendāri ir aizsūtīja otrreiz, varbūt iznāca otrreiz, ja un es uzrakstīju pavadu vēstu, ka jums ir nosūtīti 25 kalendāri. Ja ir jau jūs saņēmuši, tad šos kalendārus izdaliet jauniešiem, jeb veciem cilvēkiem, un par tiem nav jāmaksā. Vēstu bija skaidra un gaiša. Kalendāra atnāca apakaļ, viņi samaksājuši 10 māciņas sūtīšanas izdevums apakaļ. Jā, vai jūs nevarat pateikt to nodaļļūt? Man liekas, tā bija līdz. Aha, paldies. Līdz, jā. Divas gadus apakaļ, jā. Un sūtīšana no galvā, mēs samaksājam sūtīšanu, viņi samaksājam, tas kalendārs taču izdod, kāpēc jāsūtams apkārt, tad taču 10 mātiņas sūtīšanas.
Nu, tā, vairāk man ir... Paldies par kalendāru, jā, bet teiksim attiecībai... Tā kā viņi būs atkal 2500 izdevumi, un es domāju, ka tā ir tomēr tāda kopīga saits, starp tām zemēm, mirekām, visām bildēm... Paldies, bet tavai saimai par to, ko jūs tādī ziņā darāt mani. Bet attiecībā uz to valodu es jau neesmu tik labos, bet es teiktu saprotu, ka vēl ar vienu tur ir nepildības, teiksim, ja valodas kalpi man ir norādījuši. Vēl tagad 89. Gadsimta? Jā, tas nevarēja būt, jo man filoloģija tieši ņēma izlabojumu. Nu, tad es ceru, ka tas esmu nepareizīgi, man mēs pieņemsim. Jā. Bet agrāk tas stāvoks tiešām ir bijis haotisks veidzēm, bet es jau zinu to redaktoru, es pazīstu tās ar, teiksim, jau sakārtotai, tā kā no kalnas, es nevarēju gaidīt, lai tiktu apgāstu. Labi, nākamais laikraks Latvija Amerikā, kur gal tāpat kā ar Garazaru, gan ir tā, ka Daugavas Vanagiem ASV pieder gan dīži pusi no akcijām, bet kas attiec uz laikrakstu Latvija Amerikā, tad pieder mazliet vairākā pusi no akcijām Daugavas un Kanādas saimē. Nu, priekšsēji, ko tu teiksi, Viktor? Jubilāri. Jāsaka tā, jā, tie nav kaut ko labi, ko teikt, te nesaka nekā. Es neko saku, tu neapsaidēt. Jā, tu jāparāvīt, jā. Mums problēmas jau ir nenoliedzāmi, ir neapmierinātība. Sevišķi no mums jaunākās kalnes ir vidējās, kam tas saturs nevisai labi patīk, tā krasā nostāja kādreiz attiecīgos jautājumos, bet kā jūs visi ziniet, kad izmainīt redaktorus ir kaut ko tādu bijis grūtības. Jā, arī mums būtu kādi, ja ir padomā, tad mēs vienkārši nevienu samaksāt. Es tev vienu eksemplāru, kas ir nodvaru doktoram Videņkūgam, vai jums vispār šito laidu Daugavas un Gavīzes esat? Ļoti redz. Ļoti redz, bet jā, tas ir tas jaunās. Nu, būs tās viesības vecām iedarbās pārlūt, dažās vienā laikā es un tādā būtu jaunās. Es no vecās pārlūtas ļoti. Es gadu, man būs mājās. Man liekas, ka arī abonentu skaits, mums vairums ir droši vien ir no vecākās pārlūtas, ka konservatīvi mums ir tie. Es tev ienākumu ziņā mēs varam daudz žēloties, kaut kā balansējas viss, nekā pēc nenoliedzam daudz, nevar būt. Apdare, mums bija vienlaik liela problēma, sevišķi iespiešanas tehnika. Mums esam izdevuši vairākas pētījumus. Vai būtu izdevīgāk lietot mūsu sniestuli, iesties citā vietā. Nu, citā vietā mēs arī iespiest vairāk kā pa puslētā, ko mēs darīsim tiem cilvēkiem, kas taisties tie strādā. Tiem mums jāreikinās Heidelbergs press, viņi ir dārgi. Tagad jaunā tehnika. Papīrs, mums vienlaik tik lietots tas spīdīgais baltais, tad tā taukības nolikosies, es nedomāju, ka šis ir slikts kvalitātes. Un redaktors ir parasti redaktors vienalga, vai mums bija Sidars, bija Kundrāts, ka mēs viņam nevaram noteikt. Veidu, viņa pirmība, ko viņš ieturās. Tas ir piekaļīgi ņemāk, ja 15% strīdēties, tad šo laiku redaktors ir jādod rokas. Pat man informē Arvīns, jā, man mūs neatrežēs, ka tas man ir pārsteigums, vai kundrāts būs. Atzimšanas pārplīskās vīdiņi. Lādas sludinājums esmu iepriekš, kā mūs avīzē. Krieva mašīnas sludinājums. Jā, tā tas ir, jā. Tas nu man ir... Jāsaka, šokers, jo
Kundrāts atturās pat ielikt sludinājumus Latvijas braucieniem vieniem aģentūrām un te uzreiz Latvijas. Tās ir tiesas, jā. Štarnas gadīši tie. Jā, no, man tikai Rīts vakar pateica, ka te nu mēs esam. Bet ka kā tas vispār ir tiesas? Vienā lapā raksta nosta krīviem, otrā, lai dzīvo kriesi, viņš man maksā $16 pa sludinājumu. Nē, ne, to es nespatnu, es vēl braukšu mājā, bet līdz Dīmirjānā, kur tā maiņa un tiesa, un tāpēc... Vai tas ir lādes mašīnas? Lādes, bet mums taču ir kampēni, mums ir dažās vietās pasaka no pārtiņas par lādā. Un mums ir uz tādu mazu stipri. Tāpēc mēs runājam. Mums Kanādā nonāca tādas situācijas, un tas sākās Afganistānu. Kā tie, kas bija tās lādes iepirkuši, visi ņēma nost. Jā. To uzrakstu, ka skrāpēja un iedauzītas bija. Es nezinu, mēs Latvijas laikam tā vairīgā, bet zinu, ka Ukraina... Jā, mēs vēl brošūru toreiz izdarījām. Jā, jā. Kā tas ir kasa kampaņa tiktais? Ukraina bija bijuši tie meistari, kas tās Latvijas pārstāvs. Pārstāvs Kanādā nāks lūkties, vai mēs netaisam kampaņu? Jā, bet nu jūs tagad tāds saviesīgi runāšu, man tur ir tikpat kā vakarā, kā saka, Elvūras kurpā. Nu, tas apmēram viss, ko aprilī, Konrāt, mēs sēdējam pie galda un es viņam arī teicu, un to es gribētu arī šeit sēdē pateikt, kad, kas attiecās uz mums, es neesmu publiski to teicu savīzē vai kur, bet privāti vienmēr es esmu uzsvēris, ka tā nav Daugavas Vanagavīte. Un to es arī pateicu Konrādam, ka es vienmēr to saku, ka tā nav Daugavas Vanagavīte, un tas, kas tur ir rakstīts, tas nesajietās ar vismaz ar Daugavas Amerikas viedokli. Bet tai pašā laikā Amerikas zemes valsts samaksā 29 eksemplārus, un es Konrādam atteicu, ka šodien mēs esam samaksājuši tikai līdz 1. jūlijam, un apstīsimies, ko mēs darīsim pēc 1. jūlija, vai to paši turpināsim, jeb samazināsim to skaitu. Personīgi man tā avīze ļoti patīk, jo tā ir vienīga avīze, ko es varu izlasīt 2 minūtēs. Un man viņa nekrāpjas, tā kā tas ir rāda cauri un paskat, un viņš aiziet. Savā laikā tā avīze mums ir nodarījusi ļoti daudz posta ar savām lasītāju vēstulēm un saviem viedokļiem, un tas nav aizpirsies tiem cilvēkiem, un viņi arī to avīzi ma droga. Jā, koči? Ja Kanādas priekšnieks saka, ka tā nav Daugavas Vanagavīte, tad man ir jautājums, kāpēc mēs katreiz liekam darba kārtībā pa viņu vai ne, un mēs pa viņu runājam? Kāpēc mēs runājam? Kāpēc mums jāliek ir iekšā, tas, ka mēs liekam savā darba kārtībā pa viņu runājam? Tad tā mēs apstiprinām, ka tā ir viņa, bet ir mūsu. Un Daugavā viņa pat ideoloģiski Daugavas Vanagi, taču būtībā visi nedomā tā, kā avīze rakstam, ko viņa stingri, ko uzsver vai ne. Nepatīkamākā lieta, manuprāt, ko avīze darīja, ja viņa ieliepa kādu cilvēku aizskarošu rakstu, un šis cilvēks tagad grib atbildēt, avīze to nespies iekšā. Un es domāju, tas ir noziegums, un mums, teiksim, tā iemesla dēļ vienmēr vispār, ka viņa nebūtu jārunā. Jo kaut ko tādu aizskāt, apvainot vienu cilvēku un neļaut viņam pateikt patiesību par sevi vai ne. Es domāju, ka tā ir lielākā noziedzība, kāda vispār var būt, vai? Bet ja tu deklarē, ka tā nav, vai ne, tad mums vispār nav, ko viņi jāsaka. Kalupnieks. Es gribēju uzcīt noskaidrot. Gunters neteica to, es netiek uzskatīt. Tā patiesība ir tā, lai Latvija Amerikā ir Daugavas Vanagavīte, jo mēs kontrolējam viņas būs pieder. Absolūtais maksimums, vai ne tās dalības zīmes, ja mēs viņus darbi kontrolējam finansiāli un ar visādos veidos. Bet, kur pārkatums ir,
Tā daži domā, ka viņš ir Daugavas vēl oficiāls, tas viņš nav. Ne, oficiāls viņš nav. Tā kā, tas, tomēr, viņš ir, jo tas, mums tas valdošās, valdošo dalīšīju skaits. Ja, bet man liekas, ka ir pārdomā, no, ideoloģiski, man liekas, viņš ļoti labi Daugavas nonāk stājā. Nu, atskaitot, kā saka, liberāļas attiecīgās vietās. Vienīgais, kas mums lielāk iedomā, viņa nekā nav indrība, viņš tik rakst savējo, ka taškārt viņš, kā Alfreds te minēja, diezgan aizskaroši uzraksta un minot pat vārdus. Nu, pēc man laikā viņš pēc pateica, ja viņš minēja vārdus, viņa ir plāns, ka mēs neizmantojam jaunu tiesību. Tāpēc, ja tur ir tiesība, ja mums jau vēl ar beigas. Nu, tur tā ir cā, man liekas, nāreiz tas... Tā ir nokārtoti, tas tā ir oriģinālā prasība, tā ir cā nokārtoti. Zobi nokārtoti. Labi, jā, paldies, kā saka. Jā, piebilst pie tā, ko Gurķis saka, viņš ir ļoti saudzīgs. Tā nav, redaktors klausās, uzklausas visus, un viņš piekrīt. Bet viņš dara savu. Jā. Ziniet, atpār sakot, es kādreiz man skaistos. Mums laiks gandrīz ir labvēlīgākā vīze Kanādā, kā Latvijā Amerikā. Mums valdes atreferējumi skumars ieliek pirmā lapā. Kur Latvijā Amerikā ir, viņam jārāda pirksti, ja to neliekst, tad būs pa viksēm. Jā, nu tas gan arī tā, ka teiksim, jūs te Kanādā dzīvojuši, tāpēc, ka tā ir, kā saka, dabīgā sacensība, ja laiks piešķi Daugavas Vanagiem Kanādā lielāk publicitāt, tas citos avīzes akcijas, kas ir ievērīts Kanādas latviešu sabiedrību, vai ne? Es domāju, pilnīgi, kā saka, saprotam, tur pret viņiem mēs no dabākās, kāds cits zemes atsūta, kāds rindiņš. Kaut arī mums tā būtu delegāts sakults, un tā tad vismaz tagad tās atmodas un atpušanas, kā saka, laikā. Tur, es domāju, kā saka, teiksim, tautas front, tur viss kāds cits tiesoja no panākuma uz panākumu, un tās rosības un tās domas, ko mēs šeit daram, tās ir atskaitot, ko tur Daugavas Vanagas ASV, kā saka, un jūs arī Kanādā, ko tas kalēdās, nu, teiksim, tepat tas Oskars, kāds, ko jums raksta, vai ne, un arī Osvalds, un tā jau protams, bet visā, es pats arī to papīrus mērēju, bet jāsaka, pie laika tagad būtu kādu ievērību, kā saka, un kādu kaut ko ievietot, pat kā saka, mūsu priekšnieku, pie viņas raksts, kā saka, tas bija ielikts vidējā lapas pusē, kamēr visi citi laika, kas to bija nopublicējuši, lai nu pirmā lapas pusē, teksts, tas bija samazināts tādā nepelnīgā, tik liela ievērība, bet tā ir privāta avīze, tā var darīt un rakstīt, ko viņi... Hārdien gadījumā bija pirmā lapas pusē, vai tas vienmēr jāliek ir tā... Bet vai tu kā sacīt Andrejs Bāniņu Rūdzi vārdu, vai ne, vai es biju tā runējamo veids, kā saka, teiksim, un tā tālāk, kā? Nē, draugs viņais, es te nevarēju atlabības, es neesmu, kā saka, iznācis to pat no cūkganīšanas, vai ne, teiksim, visām lietām, kā saka, ir mērs, vai ne? Neesmu vakar dzīves, vai ne? Jā, es domāju, pa to avīzes mēs esam beiguši. Tā ir ļoti svarīga lieta. Jā. Kāda jēga, ja mēs cīnāmies par 23. augustu, ja viņš parādās kādā 18. 19. lapspusē, un tā ir ignorants. Tur nav runa par teksta ievietošanu, neievietošanu, par redaktora, teiksim, atsevišķiem labojumiem, bet tā ir ignorants pret vienu lietu, no kuras atkarājās mūsu tautas liktenis. Austrālijas Latvija sievieto pirmā lapspusē, laiks sievieto pirmā lapspusē, ap mūsu brīvā Latvija arī vienmēr viss raksts sievieto, vai ne? Un Kunrāds kaut kā ignorē pilnīgi, ja vai nu ievieto kaut kur pilnīgi projām, ja nemaz neievieto, un tas ir ļoti, ļoti nožēlojami. Tā nav, ja viņš ir tāds, tad, vai ne, tad jums jāgādā jauns redaktors. Nu, kā es teicu, tik viegli viņi nevar dabūt. Labi, nākamais apakšpunkts ir laiks, tas ir Latviešu karavīzes otrā pasaules kara laikā, 10. grāmata. Nu, tā jūs esat tie centrālās valdes darbinieki un arī zemjivalžu darbinieki. Zinās, ka Daugavas Vanagu ģenerāls sekretārs centrālās valdes vārdā jau
labu laiku atpakaļ izsūtīju šādu paziņojumu, bet tā grāmata ir iznākusi. Un tiešām jau prezidija 20. maija sēdē, tā grāmata bija vienā eksemplārā bērziņa rokās, un mums bija iespēja viņu apskatīt. Un mēs varbūt citi, kā saka, nebūtu to lāk pamanījuši, bet tā kā bērziņš pats viņi ir kārtojis, un zina mani, izrādījās, ka tā grāmata bija, teiksim, sagatavot mazliet mazākā formā, formātā savā ārējā, kā saka, teiksim, zemāk, vai ne, teiksim, ja tāds tie rulē grāmatas stāvus, tad viņi bija mazliet, kā saka, teiksim, nebija tik tādu pašu lielumu, kā tie pārējā tie sējumi. Tad arī tur bija dažās labas pusēs tā druka, viņi mazliet neskaidri, kā saka, un teiksim, nevienāds iespiedums. Tā kā Bērziņš pats bija ļoti neapmierināts, un, nu, prezidijas mēs tā, kā sakot, piepisātam, teiksim, piecietuši, lai nu ir kā ir. Bet viņam bija divi dienas vēlāk bijis telefona sarunā ar P. Ratnieku, tā Ember spiestuves vadītāji, un pats Ratnieks bija piedāvājies, ka šo spiestuves rēķinu, šo grāmatu iespiedīs par jaunu, pilnīgi par jaunu. Un es arī, nu, pat pirms pāris dienām tajā spiestuvē tur biju un redzēju, ka tā grāmata jau ir tiek pa pusē to apmēram. Tagad tā praktiski mums sasniegs kāds 6 nedēļas vēlāk. Un Bērziņš man pirms dažām dienām telefoniski arī informēja, ka viņam jau šodien ir kādi 100 iepriekš pasūtījumi, tā kā tā grāmata jau ir jau iepriekš iegūst savu popularitāti. Man viens jautājums. Jā. Tad, kad Karpnieka ziņas publicējumu, ka teica, ka tu ir pāri par 30 tūkstoši vārdu, tagad atcīm redzot grāmatā parādās tikai pusi no tā. Kā? Teiksim, tās ziņas, tās, kas ir publicētas, patiesībā izrādījās tā, ka 40, tas ir 86. gadā, pēc 80. Es par šo jautājumu runīju 86. gada sēdē Preiburgā, un toreizējais Rietumvācijas valodas priekšsēdis un CV loceklis Leitītis lika mums saprast, ka tur ir milzīgi darbs, un īstenībā varēja sagaidīt, ka Rietumvācijas valde atradīs kaut kādu nokārtojumu, kaut kādu CV atbalstu, lai tomēr to kartu teiktu sakārtot pilnīgi, kas saka, un pareizi, un tā tādā. Bet tur tas toreiz likās tā, neredzēja nekādu lāgu atrisinājumu. Un tad, kad pēdīgi mēs bijam izšķīrušies un izlēmuši to, teiksim, publicēt to sarakstu grāmatas veidā, un arī Bērziņš atrunājās un negribēja to krustu uzņemt. Viņš pēdīgi, kā jūs zināt, uzņēmās to kartoteku daļai pārvērties sevis ministrē un sakārtoju, un no tajā domā tie 35 tūkstoši vārniem izrādījās, ka tas viss šīs kartoteku bija šādi lielā, lielā nekārtībā. Kaut gan pat jau Janu laikā tur kādai personai maksāt, zinām, kādu naudiņu, lai kā saka, tiktu sakārtot. Un tur ir tas no Bērziņa sakot, ka tur ir bijis pilnīgi kaos, un viņš ir ielicis milzīgi, lai neteikt šausmīgi darbu iekšā, lai izrūktos cauri papīru kalniem, teiksim, izmantot vēl citu vispieņemu informāciju un teiksim, izrakstīt un pārbaudīt vēlreiz. Tur ir bijuši dubulti vārdi iekšā, teiksim, un tur ir bijuši saraksti dažādi krustavus ķērsam. Un tas rezultāts nu ir tāds, vai nekad tie palikuši apmēram 16 tūkstoši vārdi, un tie arī Bērziņš visu šo darbu ir veicis, ir sakārtojis, un tie ir publicēti arī grāmatā. Tur ir arī skaits foto uzņēmumu, tur ir Andreja Eglīša ievadījums, ievada vārdi, peltījums skritušajiem latviešu nacionālajiem karavīriem. Es domāju, ka vislielāko darbu šeit ir paveicis mūsu ģenerāls sekretārs Bērziņš, un es domāju, ka viņš ir skūts, kas ar centrālo valdu formē izteiktās, un es lūdzu to ierakstīt visās avīzēs ar vieniem burtiem, kā saka centrālo valdu, izsaka lielu pateicību un atzinību Daugavas ģenerāls sekretāram Jānim Alfredam Bērziņam par milzīgo darbu, ko viņš ir veicis šo sarakstu sastādot un veicot visus to darbus, kas saistīt ar grāmatas izlošanai. Manuprāt, dāmas un kungi, tas ir pilnīgi vienreizējais darbs. Tas ir vienreizējais darbs, kas, ar ko viņš ir veicis kā indivīds, bet tas arī ir vienreizējais darbs, kas vispār šeit ir veikts.
jo latviešu tautai tādas līdzīgas grāmatas nav par agrākām citām cīnītāju paudzēm. Mēs varētu būt, šodien varētu iedomāties, ka tam vajadzēja būt pavisam reālam, ja kādam tas būtu ienācis prātā, līdzīga grāmata izdot, piemēram, par atbrīvošanas karā kritušiem karavīriem. Man liekas, tā būtu bijis samērā vienkārši lieta kaut ko tam līdzīgi izdarīt. Nemaz, protams, daudz grūtāk par veciem strēlniekiem, kā mēs Latvijā runājam par veciem strēlniekiem. Bet mēs šeit politiskajā trimdā Daugavas vanagu organizācija esam to izdarījuši, mēs esam uzcēluši savā veidā, vienreizēji, kā saka, nezūdīgi pieminiekam tiem mūsu draugiem, kuri nav bijuši tik laimīgi, kā mēs daudz citi. Un es domāju, ka mēs varam Daugavas vanagu organizāciju būt uz to ļoti un pamatot lepni. Tā, vai kāds te gribētu izteikties, ja mēs pieņem, ka šoreiz neviens pretī nerunās. Labi. Nākamais ģenerāļa pēradziņa krāvata. Redz, Jaunkalniet, nāc neviekšā pie tautiešiem. Vēlētu līgošanu ņemēs. Nu, es pulkstenis varēju apstājot. Nu, ja mēs par to ģenerāļa Radziņa grāmatu Daugavas vanagu organizāciju te runājam, tad šeit ir tas vainīgais. Tas ir Jaunkalnieks Tuvī, drāgais draugs, tas, kas 83. Gada Čikagas sēdē, ka tu pat to ierunājies publiskie kulāros, ka tāds svētīgi darbs. Čaks faktiski viņš zināja, ka man ir tā kopija. Jā, nu, bet tu arī daļai vaļās. Jā, jā, jā. Tā kā arī tā tava doma nav kritus uz akmeņu. Es viņu biju rītis pagalbī, kā saku, un pie tā jautājuma Alvešs savās pārdomās atgriezies. Un tā pagājušā gada CVS ēdien mēs principēli izlēmam, ka to grāmatu mēs izdalasim. Mums tikai tajā brīdī nebija skaidri, kā mēs vāk tiksim pie tā pamata manuskripta, citiem vārdiem, pie kāda eksemplāra no tās divgrāzes sējuma, no nelielu grāmatu, divām nelielām grāmatām, kādas bija sākotnēji 20. Gada sākumā Latvijā izdotas. Bet izrādījās, ka tais pašos DVF straumēnos, kur tagad ir arī ļoti liela biblioteka, bet arī, teiksim, tās vēsturiski materiālu un grāmatu kasam un dokumentu krātavu speciāli, ko Daugavas vanagā Anglijā ar ļoti frāviem izdevumiem rodevuši arī atsevišķi ēktu, un tā ir speciāli iekšā visu piemērot, izkārtot, iekārtot pēc visiem moderniem, tagad šo laiku noteikumiem un prasībām, un tur jau sekojošās dienās bija tā grāmata atrast un tā tālāk, tā kā tas manuskripts ir rokā, bet tas ir vecajā, kā vecos laikos teica, vecajā drukā. Un šeit es varu, vai te būtu tik laipnis izdarīt, te ir pietiekama eksemplāra skaitā, ir Induļa Kažvaciņa, DVCV padomnieku, kas ir ziņojums datā 4. Jūnijā, ar kas ir domāts šā gatā ir mūsu sēdē. Viņš gan te runā arī par citām lietām, bet es tās otrā lapas pusē pasvītrojas par to, kas te ir teikt par pieminēto grāmatu. Mēs to Kažvaciņu esam aicinājuši par šīs grāmatas, kas, teiksim, ja tā varētu teikt, redaktori. Redaktori tādī ziņā, kad pamatā, man liekas, tagad viņš izsaka arī citām domu, kā jūs te lasīsat un mēs lasīsimies. Bet es domāju, ka viņi būtu tomēr, kā saka, tagad izdodami, teiksim, jaunajā rakstībā. Un kad būtu arī, kā saka, jābūt grāmatai zināms ievadraks, jāpastāst, kā saka, kas ir ģenerālis Pēters Radziņš, jo šolaik cilvēkiem par to latviešu ļaudīm, par tā ģenerāla Pēteru Radziņu, kurš ir bijis viens no visizcilākajiem Latvijas atbrīvošanas cīņa vadoņiem, kā saka, stratēģiem, miriem un kā ģenerālis vispār. Nav šā laika ļaudīm nekāds nekādu priekšstatu, neko nezinās par viņu. Tāpat tur jāiet no viena otra no to kaujas skicēm, kartēm un arī kāds foto attēlus un tā. Pie tā viss strādā Kažvaciņš, bet diemžēl viņš
tajā gada laikā tomēr nekādas kalnas apgādes nav. Un viņš te raksts šī sakarā bija ļoti nepatīkami, ka kavējās ģenerāļa Tvēra atziņā grāmatas Latvijas atbrīvošanas karš otrā izdevuma sagatavošana. Ir sagadījies, ka tajā pašā laikā Latviešu nacionālā padome Lielbritānijā sagatavo savu grāmatu par latviešiem Anglijā. Man šai grāmatai jāuzraksta LNPL darbības pārskats. Tas ir Latviešu nacionālās pārstāvis Anglijā pārskats. Ceru šo uzdevumu veikt šovasar, bet lai tad ķertos pie ģenerāļa grāmatas rediģēšanas. Tas dod laiku vēlreiz pārdomāt šīs grāmatas izdošanas veidu. Patreizējais nodoms ir grāmatu no jauna pārspiest latiņa iespiedumā, lai padarītu to vieglāk lasām tai paudzei, kas nepazīst būtu iespiedumu. Tāda pārspiešana ievēroja mazinās grāmatas dokumentāro nozīmi. Centrālajai valdei patreiz vajadzētu apsvērt, vai labāk nebūtu esošo tekstu pārfotogrāfēt kā faksimilu. Var vēl būt iespējams dabūt vēsturnieku atsauksmes un ieteikumus, kāds veids būs vispiemērotākais ievadu un nepieciešamās piezīmes varētu ievienot latviņu iespiedumā. Ar tādu rīcību mēs pasargātu sevi no vēlākiem pārmetumiem. Protams, jāņem arī vērā grāmatas iespējamā izmaksa. Vai kāds gribētu tie šī jautājuma pēc tā mani izklāst un pēc nopat nolasītā citātu, kurš jums priekšā otrā lapas pusē visiem pieejams tā vai tā, zīmējoties ar to iespies, kā saka līdšinējā, tas ir šādi izdotanī gotu, iespiedumā jeb pāriet uz Latviju. Mani es personīgi atbalstu pēdējo versiju, jo teikšu, tā jau jaunie jaudas tā vai tā, kā saka, ir viņai laika trūkumā, un kurš nu ies mocīties arī ar tiem gota burtiem ko? Jā, un su kungi, kurš grib izteikties? Vai es tomēr šo nevarētu pateikt? Es čēres nepaņēmu rīdzi. Tas jau tā problēma ir tur ir jā. Tad ir jālabot diezgan daudz, jo tā valoda ir samērā veca, kā to lietoja. Un tad mēs nezinu noies. Man jau nu patiktos, ja pārdrukāt to, kā veca autogrāfija ir. Bet tas ir... Tas ir tikai no mans uzskats. Pašreiz ir, vai pateikt, ir trīs no tie eksemplāri. Es nodevu, es izlasīšanai mūsu vienīgiem lāšplēsim Zomeram. Un viņa znots bija iztaisījis vēl dažas kopijas, tā kā viena man ir, viena ir pie viņa un trešā vēl ir. Bet man oriģināls nav, man tikai kopijā. Tad ir kartes, ir samērā sliktas. Es nezinu, vai jūs esiet kāds redzējis to. Nē, pa tām kartēm, kā saka, kažos viņš gādās. Tās varbūt būtu jaunas jātaisīt. Lai gan viņas ir lietotas arī citos izdevumos, tās paši radzīja grāmatas. Kāds viņam zīmēs kāds putniņš, viņš arī runājis ministrē kāds putniņš, kas ir, teiksim, speciālists tādien ietā. Tas tur ir valoda, ir arī tas, to mēs esam pārunājuši, valoda ir jāpadara mazliet modernāku, lasāk, valoda, ne? Un, kā es teicu, jādod ir ievads, jāpasaka, kas tas par vīru, kas to grāmatu ir sastādījis, un kas viņš par karavīru vispār latviešu. Un viņam ir diezgan stigni tie politiskie izteikumi arī tur beigās ir. Jā, nu pat to politiski to es... To nu nevajadzētu grozīt. Absolūti, ne. Jā, bet to nevajadzētu grozīt, ko viņš. Ne. Vai vēl kāds pie tiem burtiem ir izteikties, kā saka, pie viena vai otra reize, es domāju, ka mēs visu tomēr esam relatīvi moderni cilvēki, kaut kā paliktēt ar jaunā. Jā, ko? Es tomēr esmu citos ieskatos. Es domāju, ka ja mēs gribam kaut ko vēsturiski saglabāt tādā formā, kā viņi rakstīs, tam ir tā lielā nozīme. Taisnā tādiem vārdiem, tad manuprāt tā versija, ka iespējams, kāda viņa ir, ar šodienas latiņu burtu papildinājumiem ar pārzīmētām skaidrākām kartēm, bet mēs saglabātu kaut ko vēsturiski oriģinālu. Jo galu galā arī jaunieši, viņš jau nav romāns. Kas viņu pētīs, kas viņu rakstīs, tie būs ar zinātnisku interesi vai ne, un tur būs tās viņas vērtības. Ja jau tādu izdod, es domāju, ka tam būs lielāka vērtība, nekā, ka mēs viņu pārrakstīsim un valodu labosim kaut ko tam būs. Tad vairs tā vietība. Jā, nu redz, kā ieskati dalās visi. Mēs labi gribam, kā saka, kā tas allēdzīja ir, kā saka. Vai te mūsu vidū ir kāds literāts, kas varētu būt, kā saka, teiksim,
Es skatos, tur viens žestis ir aizskaities aizmugurē. Vai tu neuzrunātu tam? Jā, es tevi domāju. Tādās priekšā, kā tas series augšā, lai mēs tev ne tikai dzirdam, bet arī redzam. Nu, diemžēl pats neesmu redzējis radziņu grāmatas. Bet pagājuši, kad izdevu abas tupiņu monogrāfijas par Tīvēļa purvu un par Nāves salu, kas ir atkal savā īpatnējā autografijā izdotas savā laikā. Piemēram, ir divi E vai ne, un dažne dažādi šādi tādas saudabības. Tad pirms pāris gadiem izdevu Van Gerske grāmatu par Pirmā pasaules kara, masu grāmatu, ne pārāk lielu, kas ir atkal īpatnējā autografijā sacerēta. Tad tur ir tie čupu būti saucamie, bet tie ir latinizēti. Tādas grāmatas jūs zinās, es redzēju. Tā nav tā lielā grāmata, kas iznāca Dānijā. Tā ir kāda maza, ko viņš atcerēja tūlīt pēc ierašanās no Parīzes Latvijā. Tad attiecībā par radziņu grāmatām. Es esmu par to, ka tā summa ir jāizdod ar tiem tāds, kāds viņas bija. Jo katra rediģēšana pārveido domu, diemžēl tā tas ir. Un tagad viens vēsturnieks atsauksies uz oriģinālu, otrs atsauksies uz pārrediģēto izdevumu, un abi sāks strīdēties, man es esmu ļoti iespējams. Bet, nu, viens arī tas ir, ka mazā klasītāja būs tam vecam izdevumam. Var jau komentēt diezgan plaši to veco izdevumu, tā ka tiem jaunajiem interesentiem pietiktu ar to, ar tiem komentāriem, ja ievaru, to jau pilnīgi. Un kažot, viņš ir spējīgi to tādu ievaru, kad apvienā plašas un klasītāja aprīdus. Un lai paliek vēsturniekiem tā vēsturiskā daļa. Tāds mans atzumēt. Jā, Jēgen Fuchs, ja nepazīstams, tās ir literāls dzejnieks, redaktors. Jā, es tādu rediģēju kādreiz Augusts Onaka mēnešu rakstu. Es to atceros, ka tu jā, jā. Tas, kas tagad ir pārvērties par dāmu žurnālu, kā jūs zināt visi, vai ne? Man te kā saka kolēģis počvēršu uzmanību, ka tu arī Lietuvā, tu esi lasījis. Jā, te ir viens cilvēks, kas ir izlasījis to. Viņš saka, ka arī vietu vārdi ir vienkārši nepareizi, nepareizi kādā ziņā paskaidro, kādā ziņā. Tur ir noticis, laikam, tādā veidā, kā mēs ar Kažociņu runājam, ka viņa rokraksts šausmīgs. Jā. Napi var sarazīt. Un tie, kas ir iespieduši tie, tos vārdus, viņi nav spējuši salasīt, tā viņi ņēmuši kaut kur citu vārdu iekšā, un tas neatbilst tieši tā vietā, kur tas noticis. Kā ar tiem vajadzīja? Man liekas, ka tie būtu jālabo tā, kā viņi, kā saka, kur tās nekotīja notika. Es domāju, parīmnes piezīmēs, zemnīgas piezīmēs, lapuš apakšās var izskaidrot. Jā, to var izskaidrot lapuš. Nu, vai vēl kāds, kā saka, teiksim, paldies tev, paldies. Nu, redz, kā saka, citās CV sēdēs mums.